strādāt profesionāli. Profesionāls produkts klāsts. Mēs nepiedāvājam tikai špaktelis, krāsas un līmes. Šodien mēs runāsim diezgan šaurā sortimentā. Mēs runāsim par top produktiem, kas mums visiem varētu būt svarīgi. Bet sortiments ir tiešām plašs, ir kokapstrādes produkti, kā jau Leons minēja, krāsas kokām, beidzas kokām, fasādes krāsas, viss, kas ir saistīts ar krāsošanu, špaktelēšanu, tā tad ir mūsu sortimentā profesionāls produktu klāsts. Katrai situācijai piemērots produkts bieži vien man prasa, nu, kāpēc ir vajadzīgs tik daudz špaktelis. Un arī es esmu uzdevusi Dānijā tādu jautājumu. Mūsu sortimentā ir divi basic produkti, kas ir populārākie. Ir ekonomiskās cenu kategorijas špakteli un ir prēmium klases špakteli, kas atbilst visaugstākām prasībām. Protams, viņi arī dārgāk. Un ir papildus produkti. Uzdodot Dānijā jautājumu, man atbildēja ļoti vienkārši. Cik meistari, tik arī ir situācijas, kāda ir vajadzīgi būt produktu. Jo vairāk viņi, jo vairāk katra meistaram ir iespēja pielāgot sev šo produktu. Tieši tāpēc arī mēs šobrīd joprojām turam plus mīnus 5-6 dažādus špakulēšanas produktus, kas ir ar atsevišķām savām īpašībām, bet tai pašā laikā galva ielietojums ir viens un tas pats. Mēs viņus šodien arī patestēsim, izrunāsim un būs aktīvākajiem, kas gribēs piedalīties arī panākt demonstrējumā vai testos, būs iespēja viņiem pašiem pašpaktulēt un saprast to atšķirību starp vienu produktu, otru un trešo. Jau pieskārāmies kvalitātes kontrolē, un flūgrim pirmajā vietā ir tik tiešām kvalitātes kontrole. Nesākšu slavēt un stāstīt, cik sarežģītas sistēmas tiek pielietotas, sākšu no otra galva. Tajā brīdī, kad mums ir problēma, neslēpšu. Tas ir jebkuram ražotājam tāds iespējas ir. Mēs momentāli reaģējam, dodam informāciju mūsu ražotājiem, un viņš zibenīgi šī gadījumā atsaucās uz šo un risin šo problēmu. Problēma var atrisināt tikai vienā veidā, ja tev ir tiešām laba kvalitātes kontrola. Tu var pacelt vecos datus, partijas datus, tev ir vecās partijas špakteles krāsu testi, kas glabājās noliktavā, un saprast, kas tad īsti nav tā. Tādas situācijas ir bijuši, un mēs esam līdz šim viņas veiksmīgi atrisinājuši. Kvalitātes kontrola ir tik lielā mērā, ka viena produkta partija iziet cauri 2, 3, 4 reizes gan svaram, gan sekcspējai, gan fotoattēlam sērijas numurā, kas glabājās galvenajā serverī. Kolēģis varbūt man palabos, bet es nešaubos 2 gadu vēsturi. Visiem produktiem, visām partijām 2 gadu vēsturi, kur viņi glabā. Ko priekš mums nozīmē kvalitātes kontrola? Es domāju, jūs visi labi zinat, kad ir bijušas situācijas, kad mēs pērkam vienu produktu, un viņš vienu mēnesi ir vienā līmenī, otru mēnesi ir otrā līmenī, vai pēc pusgada tā kvalitāte vairs nav tāda, kāda bija iepriekš, tad varu droši teikt, ka mūsu produktiem tā kvalitāte šobrīd, vismaz, un es ceru arī ilgtermiņā, tas būs uz priekšu, viņa ir nemainīga. Kāpēc Plūgeram nav ambīcija būt līderim Eiropā vai līderim pasaulē. Viņa ambīcija ir vienīgā palikt ļoti, ļoti labā kvalitātē, lai viņam nebūtu jākaunās un jāsargs pa saviem produktiem. Tas ir ģimenes uzņēmums, tas nav koncerts, tas ir 100% ģimenes uzņēmums, kas galveno uzstādījumu liek kvalitāti. Protams, par to ir jāmaksā. Eko standarts marķējums. Jūs zināt, ka ir dažādi marķējumi, un es pats esmu dzirdējis un redzējis reklāmas Latvijas alergologu institūts, vēl kāda iestāde, ja. Eko labels ar zaļo puķi ir populārākiem Eiropas ražotājiem. Tādiem kā Bekers, tādiem kā Sto, līderis Vācijas tirgu, tādiem kā Flūgers, nezinu, ka tikurīlu, iespējams arī tikurīlu. Skandināvijas standarts BASTA ir līdzīgs tā kā Latvijā, acīm redzot, ETA vai kaut kas tam līdzīgs. Ja? Tātad tas ir standarts, pēc kura visos lielajos objektos ir salikti kritēriji konkrētām preču grupām,
Un ja šis produkts neatbilst šiem kritērijiem, šis produkts netiek izmantots tajā valstī. Tātad Skandināvijā šī pasta pulgers atbilst šim kritērijam, kas ir nodeklarēts pastā. Vienots apkalpošanas standarts. Jūs redzat arī mūsu veikalu atšķirās no pārējiem. Mēs pārņemam šo pieredzi, kas ir Skandināvijā. Mēs cenšamies veidot savu veikalu piedāvājumu plašu, pārskatām, ar sistematizētiem stendiem, ar individuālu pieeju pie katra klienta. Un katrs celtnieks zina, ka viņš atbraucot uz profcentru, saņems individuālu konsultāciju. Ir atšķirības situācijas starp lielveikaliem, jo mūsu veikalos, kā jūs pamanījāt, parasti nav paīk garās līnijas, ir tikai viena vai divas kases, kā šajā veikalā. Un es uzskatu, ka tā ir priekšrocība, ka jebkurš no jums no rīta var atbraukt, nokomplektēt savu nepieciešamās lietas, saņemt šo konsultāciju, padzert pie mums kafiju, jebkurs kādas malkmaizīt, kas arī ir būtiski. Un šis ir viens no elementiem, kas ir vienots apkalpošanas standarts. Tieši tāpat priekš saviem pārdevējiem konsultantiem mēs rīkojam seminārus, mēs braucam katru gadu uz Dāniju, veicam šīs apmācības un iegūstam jaunu informāciju, ko tālāk nodot jums. Tālāk. Sistēma risinājuma priekšrocības. Tātad jūs redzat šeit četrus galvenos punktus. Slaids nav liels, bet pie šī slaida darētu pieturēties, jo šeit ir daudz ko runāt. Tātad manā skatījumā es teikšu savu personību pieredzi, tātad pārliecību un darba izpildes garantija. Pārliecība par to, ko mēs daram, un darba izpildes garantija. Aizvien biežāk un vairāk prasa pasūtītāji no mums garantijas. Aizvien biežāk mums jāpieņem lēmumu, ka tas nevienmēr ir populāri starp garantiju un cenu. Es piekrītu, tā ir. Un bieži vien, daļ tā, ka tāda situācija mūsu valstī mums jāizdara varbūt nevienmēr pareizi lēmumu, kas pēc tam mums maksā ļoti dārgi. Tātad izdarīt darbu ātrāk, ieekonomēt uz vienu vai otru produktu, neievērojot konkrētu sistēmu. Ietaupītie naudas līdzekļi ilgtermiņā. Tas ir tas, ko jau es esmu iesācis teikt. Jā. Tātad, ja mēs kaut ko neizdaram tā kā vajag, vai ignorējam ieteikto sistēmu, neizmantojot grunti, atšķaidot krāsu, mainot ražotājus, agrāk vai vēlāk mēs nevaram nodot objektu, vai parādās kāda kļūma, kas mums pēc tam maksā dārgi. Kā piemērs, mums pēc tam redzam slaids. Mēs nododam objektu pēc pusgada, vai vēl nenododot objektu, rodās plaisas griestos, plaisas stūros, plaisas sienās. Šie remonti mums jāveic par saviem līdzekļiem, diemžēl, jo mēs nesam atbildību garantiju. Tātad jautājums, vai lētāk ir izvēlēties nedaudz lētāku produktu un neievērot šo sistēmu, vai arī pēc lēti izdarīta darba ieguldīt no savas kabatas naudu. Es esmu pārliecinājies, ka mazāks galvas sāpes un lētāk ir ievērot sistēmu un ievērot zināmu pieredzi. Tā pieredze var mainīties, ka katru gadu cilvēks uzzina vairāk, viņam ir savas nianses katram no mums, bet tomēr ir jāievēro galvenie pamatprincipi. Ietaupītais laiks tas ir tieši tas pats. Mēs atgriežamies objektā, labojam kļūmes, labojam plaisas, labojam pārkrāsojam sienas, nesājam jau iespējams varbūt mēbeles, ja tas ir privātais objekts. Lai atbildētu par savu darbu un dot garantiju. Darba veicēja labā reputācija un atsauksmes ir ļoti, ļoti būtiska lieta. Neslēpšana. Ir klienti, kas ieklausās un dara, ko viņam iesaka darīt, gan mūsu konsultanti, gan projektu vadītāji. Ir klienti, kas ir paši gudri un viņi ir izstrādājuši savus personīgos standartus, neieklausoties šajos ieteikumos. Un viņu reputācija ir nepārāk laba. Un Rīga un Latvija ir ļoti maza valsts. Un šī reputācija visu laiku viņam seko. No šīs reputācijas tikt vaļā ir ļoti, ļoti grūti. Tā tas ir. Un ir klienti, kurus iesaka, un iesakam arī mēs, jo mēs zinām, ka viņš ir profesionāls savā darbā. Un mums nav bijusi tāda pieredze, ka kaut kas viņu nesanāktu vai viņš slikti darīt savu darbu. Reputācija ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Par kļūdām. Te ir populārs skats. Es domāju, katrs no jums, kas saskāries ar krāsošanas darbiem,
ir redzējis šādas plaisas gan riestos, gan sienās. Un te nav problēma, varbūt pat nevienmēr. Ir viļņaini, un tā šuva ir aizdomīgi, nesaprotama, uzpūtusies, kaut kur ieplaisājis, kaut kur uzpūtusies. Un es tūlīt par pieņēmu lēmumu izgriezt kvadrātu un apskatīties, kas tad īsti tur ir. Situācija bija sekojoša. Augstā, tas bija otrais stāvs, trešajā stāvā, tas bija īstenis jaunākā, pēc jaunākā, tie kaimiņi, acīm redzot, noplūdināja to dzīvokli. Tur bija divkāršais reģipsis, lustra bija nepareizi nostiprināta, jo viņa bija nostiprināta nevis betona pārsegumā, bet reģipša karkasā, un lustra bija smaga, viņa bija kā 4 kvadrātmetri. Tātad svars varēja būt iespējams 50-60 kg smaga. Un tā rezultātā, kad sūcās tas ūdens pa visiem griestiem tajā lokālajā vietā, kur bija lustra, un viņa jau vilka to mitro reģipsu uz leju, viņš sakājās un veidojās tā plaisa caur diviem reģipšiem. Kāpēc es tā šo piemēru? Es atvieglotu uz elpoju un pateicu, jā, mēs esam gatavi šo kļūmu izlabot, mēs viņu arī izlabojām, bet par naudu. Ja man tas būtu jādara kā vēlēti, man tas izmaksā apmēram 500-600 eiro griezt 80 kvadrātmetri. Tad man būtu jānoklāj pa vēlēti visu grīdu, jānoklāj mēbeles, jāpāršpaktelē šie te griezti, jāizlabo šīs te šuves, jāžāvē pirms tam un tā tālāk mums samaksā. Ja nebūtu šī kļūma, būtu kāds tehnoloģisks process, šie 500-600 eiro man jāizdik no kabatas un jāsmaksā. Ne no manu cilvēku kabatas, bet no savas kabatas. Un tāpēc es joprojām pieturos pie viena principa. Ir labi meistari, ir labi darbinieki, bet vienmēr ir jāskatās, ko kas dara un vai ir šī sistēma ievēroti. Braucam tālāk. Tātad pieskarsimies vienai no svarīgākajai tēmai virsmas gruntēšana pirms špaktelēšanas. Tātad no diskusijām pārējām uz konkrētām lietām. Tātad virsmas gruntēšana pirms špaktelēšanas, kāpēc vajag gruntēt? Mēs visi zinām, kad vajag gruntēt, bet atkal dzenoties pēc ekonomiskās sistēmas, arī manu klientu portfelī ir vairāk klienti, kas principiāli negruntē, lai samazinātu kvadrātmetru izmaksu. Jā, mēs varam samazināt 23 eiro centus uz kvadrātmetru, mēs varam samazināt, ja mēs izmantojam labu grunti, ja mēs izmantojam lētu grunti, mēs varam samazināt pat 15 eiro centus uz kvadrātmetriem. Šie 7-8 eiro centus starpību vēl starp produktiem uz kvadrātmetru, tas arī ir daudz. Mēs varam samazināt vēl kaut kur izmaksas, bet rezultātā mēs varam iegūt tikai galvas sāpes. Grunts nodrošina to, lai virsma būtu mitru neuzsūcoša, tajā brīdī, ka mēs liekam kādu materiāliem, par ko mēs pārliecināsimies uz stenda. Tātad, ja mums ir liela laukuma, grunts pirmkārt nodrošina mums ātrāk un labāk un kvalitatīvāk. Mēs varētu veikt darbu, lai špaktelē ātri nežūtu, lai viņi vienmērīgi liktos un pieliktu pie virsmas, lai tie putekļi, kas ir uz reģipšu vai betonu, lai viņi būtu sasaistīti. Tas ir ārkārtīgi būtiski. Kvalitatīvi špaktelējumu klājumus izstrādes laiks. Man pašam šeit gadījās tā, ka mēs, diemžēl, bez mašīnas ar rūlīti uzrulējām špaktelu stendu. Man pazvanīja telefons. Kolēģis, kas man palīdzēja, nebija pārāk pieredzējis, tā bija viņa pirmā pieredze. Un es aizrāvos ar runāšanu, stāvēju divi prožektori. Un pēc 10 minūtēm to špaktelu vairs nevarēja izvilkt. Pēc 10 minūtēm. Bet virsma bija gruntēta. Mūsu kļūda bija, ka mēs uzlikām pārāk plānu špakteli un divi prožektori pa 500 vatiem spīdēja uz sienu, kas arī viņu žāvēja. Ja virsma nebūtu nogruntēta, man nevajadzētu runāt, kamēr viņš uzrūlētu šo sienu, špakteli jau aprautos. Tā reāli ir. Tātad izstrādes laiks ir ļoti būtisks. Atkal minējuši piemēru. Ir ļoti bieži, kad mēs ejam kaut kur un veicam kādus darbus, kā piemēram labošanas darbus, pašpaklēšanas darbus, un tajā brīdī, ka mēs plānojam savu izcenojumu darba laiku,
Man tā ir bijis reizes 10. Pasargodīgi pagājušajā gadā. Es rēķinu, ka šito darbību es izdarīšu 3-4 dienās un iegūšu nosacīti 200 eiro vai kāds no maniem kolēģiem. Es atnāku, sāku kasīt griezus, piešpaktelēt, sāku gruntēt un viss vecais špaktelējums un krāsojums nāk lejā. Jautājums, kas beidz, virsma nav gruntēta. Ļoti bieži grūt. Kad mēs pārtaisam kādus remontus, mums ir nokrāsoti griezti vai sienas, tiešām meistars ir kaut kur iekonomējis, vai nu viņš izmantojis nekvalitatīvu gruntējumu, vai viņš nav izmantojis nemaz, virsma nav gruntēta. Vai slīpētā špaktele nav gruntēta. Viņi vienkārši putekļi ir noņemti un uzkrāsot krāsu. Tajā brīdī, kad mums ir sausā plēve un tas kontakts lāns nav izveidojies, mēs iedodam virsmai mitrumu un viss aiziet burbuļos. Es domāju, ka šeit klātesošiem ir bijušas šitādas situācijas. Ir kādam bijusi tāda situācija, paceļam rokas? Diezgan daudz. Diezgan daudz. Jā. Braucam tālāk. Tātad, pirms mēs ķeramies pie šīs tēmas, tātad mēs runājam par gruntīm, mēs redzam tātad atsevišķi staviņši. Mūsu piedāvājumā ir daudz vairāk grunts, bet šodien mēs runājam par iekšdarbu gruntīm, kas saistās ar iekšējām telpām. Tātad, šeit mēs redzam plūgeri nondrip grunti, šī dziļuma grunts, kas ir gatavā veidā paredzēta, lai sasaistītu virsmas gan zem špakteles, gan arī pirms krāsošanas. Ja. Grunts ir nedaudz ieplanēta gaiša zilā tonī, tas ir tāpēc, lai tajā brīdī, kad mēs uzklājam šo te, uz šo te virsmu, mēs redzam, cik mēs vienmērīgi esam nosekuši šo grunti, ja. Un vai kaut kur nav pa maz vai pa daudz. Runājot par dziļumu gruntīm, uzreiz gribētu pateikt piemēru, Latvijā ir ļoti daudz ražotāji, kas piedāvā šīs dziļumu grunts, profesionāļi piedāvā vismaz 5 šajā veikalā. Mums ir Nebrāvēm grunts, Nefert grunts, Knauf grunts, Fluger grunts, Cerezīt grunts un vēl katram ražotājiem vismaz par 2 apakšveidiem. Bet šeit ir jāatcerās viena lieta. Jebkurai dziļumu gruntī rādītājs nav tas, kad viņa ir spēcīga un stipra. Mums ir tāds grunts, bet rādītājs ir tas, kad viņa ir precīzi paredzēta tam, ko jūs darat. Ja mēs paņemam pārāk švaku konsistēmas grunti, un arī mūsu sortimentā tāda ir, viņi nesasaist virsmu. Viņi vienkārši viņu samitrina un uztaisa nevienmērīgu. Ja mēs paņemam pārāk agresīvu grunti, arī tādas mums ir, viņi uztaisa spīdīgu virsmu kā skokuls. Un tādai virsmai nebūtu jābūt. Tāpēc katrs ražotājs ar saviem produktiem izstrādā konkrētu produktu, kas tam ir paredzēts. Un šī koncentrācija tur ir sabalansēta. Tas dod mums ļoti vienkārši iespēja. Ja mēs izmantojam flūgeru krāsu, mēs izmantojam flūgeru grunti, un mēs zinām, ka viņi nebūs ne pārāk koncentrēti, ne pārāk zemes koncentrācijas. Tas ir jāatcerās. Nevajadzētu nekad izmantot manā skatījumā citu produktu, ja mēs neesam par viņu pārliecināti. Es nesaku, ka to nedrīkst darīt, bet mums jābūt pārliecībai, ka šis produkts ir paredzēts tieši zem krāsojumu vai zem špaktelēm. Tātad nākamais produkts no grunts sērijas ir Fluger Combi Primers. Tātad šī ir pigmentētā grunts. Skandināvijā viņa ir ārkārtīgi populāra, arī Latvijā aizvien vairāk pieaug popularitāte tieši pigmentētām gruntīm. Ja. Šo produktu izmanto pamatā virsmu gruntēšanai, zem tapetēm, zem tapešu līmēšanas, zem krāsošanas. Ļoti bieži tiek izmantojuši šīs pigmentētās grunts, ja problemātisks virsmas ar dažādu uzlūkstēju vai dažādu tonalitāti. Šī grunts ļauj virsmas klājumu dabūt daudz viendabīgāku. Šeit mēs varēsim arī pārliecināties, te ir nogruntāts konkrēta šo gruntu. Un mēs veiksim krāsošanas testus, un tad arī redzēsim, kā tas viss strādā. Kombi primera galvenā atšķirība no dziļuma grunts un jebkuras pigmentētās grunts atšķirība no dziļuma grunts ir tāda, ka viņš izlīdzina krāsas sekspēju un tonalitāti, bet lipspēja ir daudz zemāka. Citiem vārdiem sakot, ja mēs iedomājamies, ka mums ir virsma, tad virsma, nu kaut kāda virsma zem mikroskopa. Tad, ja šeit mums ir kombi primers,
viņš šo virsmu izlīdzina un padara ļoti stingru, tiešām stingru, jo nogruntējot ar šo grunti, tā virsma ir stingra. Nogruntējot ar dziļumu grunti šo virsmu, viņa iesūcās tāds funkcija, ka viņa uztaisa virsmu lipīgu. Un kā mēs zinām, jebkuram krāsojumam, jebkuram špaktelējumam ir ļoti, ļoti būtisks lipīgums. Tas izpaužās tajā situācijā, kad viņas mēs līmējam bieži skoču, ja nav pārāk kvalitatīvu skoču, tad šī testā, uzlīmējot skoču, mēs atrausim krāsu nost. Šeit es nesaku, ka tā nebūs, bet tas būs 3-4 grūtāk izdarāms. Tātad, ko es ar to gribu teikt? Šīs dziļuma gruntis kvalitāte uz lipspēju ir daudz, daudz augstāk nekā sadzošā gruntīm. Un te ir jāizvērtē, kurā gadījumā mums vajag sadzošu grunti, un kurā gadījumā mums vajag varbūt grunti, kā dziļuma grunti izmantot. Ja? Tātad sezošās grunts, dziļuma grunts un plotjējošās grunts. Nākamais produkts, vēl viens, kas ir ļoti līdzīgs kombi primeram, ir special primers. Galvenā atšķirība šim produktam ir tāda, ka viņai ir ļoti augsts sastāvs ar titāna dioksīdu. Jebkurā produktā gruntī vai krāsā titāna dioksīds atbilst par sekspēju. Tātad dārgākais komponents tajā produktā. Un special primers atšķirās īpaši ar to, ka viņš 100% noklāja virsmu un nogruntējot, pieņemsim šo pašu sienu ar special primer, nebūtu redzami kaut kādi tādi tonalitātes atšķirības, kaut kur tumšāk plaukumu, kaut kur garšāk, vēršāk, viņš 100% balts. Tieši šo grunti es ieteiktu izmantot tajā gadījumā, ja mēs izmantojam tumšus toņus vai ļoti, ļoti gaišus toņus. Krāsošanā ir divas problemātiskākās krāsas. Tā ir balta vai gaiša, ja mums ir atšķirīga pamatne, un tā ir tumša krāsa. Tātad, ja mēs izmantojam tumšu krāsu, tad mēs varam pietonēt šo te special primeru tūtam tonim, ko atļauj pirmā bāze, un klāt jau tālāk šo tumšo toni. Tad tas rezultāts būs daudz, daudz labāks. Nebūs šīs te gaisas atšķirības, tas krājums būs vienpadīgs, ja, un kvalitatīvs. Atšķirības starp special primeru un kombi primeru būtu, citiem vārdiem sakot, tāda, ka šis ir sniega balts, tā pildvielu tur ir pilnīgi savādāk. Kombi primeram ir pievienotas tādas daļas, kas padara virsmu cietāku un stingrāku. Es esmu pats testējis, noslīpējot virsmu, nenoslaukot, uzklājot kombi primeru, viņš to virsmu ar visu putekli sasaista tā, kad pilnīgi var just to putekli, kā viņš ir aplūcies ar kombi primēru. Viņa padarās stingra. Ja kurā gadījumā ir ieteikums noslaucīt šos putekļus no virsmas un tad tikai izmantot to grunti. Grunts ir daļēji pustaurspīdīgi. Mums ir bijuši tādi gadījumi, kad klienti mēģinājuši šo grunti pietonēt tādā pašā tonīgā krāsa, tad te jāuzmanās jau šī gadījumā mums. Tā recepte pigmentam jādod ļoti, ļoti maziņam, jo tur nav tā titāna dioksīds, viņš paliek ļoti intensīvs, tumšs. Ja? Un ļoti grūti notrāpīt šo toni. Tātad vairāk šādos gadījumos es ieteiktu special primeru. Un bloķējā šā grunts, ko mēs arī es ceru patestēsim, ir ISO primers. Tātad šīs grunts galvenā īpašība ir tāda, ja mums ir problemātisks virsmas, kaut kādi noticēji ūdens plankumi, nikotīna plankumi, sodri, ja, kas bieži vien, flomaster zīmējums vai pildspalas zīmējums. Tātad šī gadījumā mēs varam izmantot ISO primer. Tur ir pievienotas speciālas daļītes, kas padara virsmu pilnīgi neuzsūcošu, bloķējošu. Ja? Tātad caur šo grunti neviens no šiem traipiem nenāk ārā. Kā mēs zinām, mēs varam paņemt vislabāko krāsu un krāsot uz ūdens noticējumu traipi. Šis traips reaģējas ar ūdeni, kas ir krāsā un visu laiku tāks ārā. Nav svarīgi, cik reizi mēs krāsosim 2, 3, 4, 5, 10 nikotīns, ūdens noticējumi, krāsa nebloķē. Ir jāizmanto speciālās grunts. Tātad šī grunts būtu risinājums. Atceramies, jā. Šeit ir bišķi, tur bija bišķi cita etiķete, jā. Viņš saucās tur ISO primer finish, bet tas ir viens un tas pats. Tātad šāds produkts, jā. Tā, mēs palaidām iepriekš vienu slaidu. Mēs aizgājām uz produktiem.
Ja sienu sevi grumpē. Mikrofoni, dos lūdzu. Tur hodziņu vajag paspēc. Jā. Ja sienas jau ir gruntājas, un, teiksim, putekļi veidējušies kaut kādu grīdu slīpējot, mēs uznesam krās vienkārši virsus vai grunti? Mēs noslaukam putekļus mehāniski un uznesam grunti. Vienalga, vai tā būtu grunts, dziļu grunts, vai tā būtu sadzošā grunts. Jo putekļs ir putekļs, ja? Nekam, kam nav kontakts ar virsmu, un tas ir arī putekls, ja? Nevajadzētu krāsot krāsu. Jo tad veidosies tas... Iepriekš ir bijis liksim zundē, ja? Jā, jā, jā. Jo tas iepriekšējais piemērs par to ūdeni, kad krāsa nokalst uz putekli, viņi it kā uzkrāsojas uz turās, bet tajā brīdī, ja viņi dabūs mitrumi, viņai tur paliek gaisa ar visiem putekļiem. Viņi var nākt, kā saka, augšā. Pirms produktiem viņi izlaicis. Jautājums, jautājums. Ir ieteicams šķēļi. Es saprotu, ka jums krāsošanas viņš nevajag šķēļi šo grunti, bet nav mūsu tad pakalēšanā un jums tādu. Labs jautājums, paldies. Tātad, nevēlot es minēju, ka mums ir vairāk produkti. Uzliet spaiņu. Jā. Tātad, ja mēs runājam par grunti šķēļīšanu, pirms pakalēšanas, jā. Pirms pakalēšanas dziļuma grunti, ja viņš nav koncentrāts, nevajadzētu šeit, tad runājot konkrēti par flūgeru grunti, tas nav nepieciešams. Pirms krāsošanas kombi primers ir tik šķidrā konsistencē, kad viņš nav jāšeit. Ja mēs atveram kombi primeru un special primeru, kā es minēju, tie divi pilnīgi atšķirīgi produkti, tad kombi primers ir šķidrs kā ūdens, special primers, tas ir sadošs, viņš ir viesa kā krējums, viņu nevar pat izliet no burkas. Un, ko es ar to gribu teikt? Ja te ir, mēs runāsim pēc tam par situācijas novērtēšanu, ir tā, ja mums ir uzdevums, pirmkārt, dabūt ļoti smalku faktūru, pirmkārt, un jānovērtē arī tālpu un laukums, tad special primer, tas ir viesa kā krējums, es ieteiktu. Pašķēdīt, plus mīnus 5-8%. Tātad uz 10 litriem pus litru ūdeni var pievienot. Kombi primeru nekādā gadījumā šo te arī ne. Ja? Ir jānovērtē situācija šīm gadījumā. Es atbildēju uz jūsu jautājumu. Ja? Runājot par šķēdīšanu kā tādu, ja? Vēlreiz mēs neesam aizgājuši līdz krāsām, bet es mēģināšu uzzīmēt, es neesmu pārāk labs zīmētājs par šķaidīšanu, krāsu un grunšu šķaidīšanu. Gandrīz katru mēnesi es saskaros ar tādu lietu, kad klients izvēlās mans produkts, bet izvēlās tikai krāsu vai špakteli. Es saku, vai tu ņemsi grunti? Nē, nē, man jau ir nopirkts, viss kārtībā. Ok. Es saku, bet tu zini, ka to grunti nebūtu labi izmantot. Man ir ilgadīga pieredze, un es esmu strādājis, un man viss sanāk, man viss ir ok. Es skatos knaufas paņas, knaufas krāsas ražot. Man liekas, fasādes krāsas ražot knaufas, iekšdara krāsas neražot. Tā varētu būt, ja? Bet es teicu, šis nav krāsas ražotāja grunts. Nē, man baigi patīk, baigi labi sasaist, super. Ok. Viņš ir, un man ir tāda metodika. Es pie grunts piejaucu krāsu, pirmo reizi norulēju, tas smuki nožūst, un tad es krāsoju, bet dova, baigi labi. Es jau redzu cilvēku smaidu, es esmu pārliecināts, es garantēju, ka šeit tādi cilvēki ļoti, ļoti daudz, kas dara tā. Bet dara viņi to līdz vienai reizei. Kā es minēju, ir vienmēr jānovērtē situācija. Aizvien biežāk mums ir jauni projekti ar lieliem logiem, ar apgaismojumu augšu, ar garām sienām, ar tumšiem toņiem. Un vakar atnāca pie mums profesionāls pilnīgi jauns klients. Es pat nezinu, ne firma, ne vārdu, nav būtiski iespējams viņš pat ir šeit, jo es viņam teicu atnākt, un mēs jums izstāstīsim, kāpēc jums tā ir. Viņš ar tu saproties, man tie meisteri teica, ņemam to flūgeru krāsu, jo sadalīts vai vivakolors vai kas tu dizainēs ir atveicis, nu, mums nepārāk patīk. Bet principā normāla krāsa, neko slikti es nevaru pateikt, mums ir atšķirības, un tad tā mēs izstāstīšu vēlāk.
Jautājums, kurā brīdī viņi pieļauj kļūdu. Viņi krāsoja ar sadalību vai ar vivokoloru, es nezinu, nav būtiski, bet ne ar flūgeri, 3-4 reizes. Un viņam visu laiku iet strīps. Un tad tas cilvēks, es varu izstāstīt par to objektu. Viņš, tu zini, no objekts ir ļoti vienkārši gara siena. Tagad varam šitā izdarīt. Redzēji? Stopo! Lai es nosacītu, es vēlreiz saku. Krāsai žūšanas laiks un saķeršanās 3 minūtes. Šie pilnīgi divi atšķirīgi materiāli. Ja mēs domājam, ka mēs tajā grunts spaini iejaucot to krāsu, mēs viņu pilnībā izšķaidam, tā tas nav. Jo dziļumu gruntī molekulas, atkal nosacīti, ir šādas, a krāsas molekulas ir šādas. Kāpēc es to visu zīmēju? Lai jūs saprastu, kur ir problēma. Tā kā mēs atšķērdam, mēs redzam, ka grunts ir baltā, pelēkā vai dzeltenā tonī, mums liekas, ka visi forši. Molekulārais sastāvs ir atšķirīgs, žūšanas laiks ir atšķirīgs. Mēs triepjam to krāsas grunti, it kā visi forši nosadzies, bet kārtā, kur mēs triepjam, šeit ir vairāk, šeit ir mazāk, šeit ir vairāk, šeit ir mazāk. Žūstot gruntī ar krāsu, viņa veido nevienlīdzīgu uzsūkstēju. Un tajā brīdī, ja mums paskrīt forši gaismiņu, mēs gribam nokrāsot, mēs vairs nevaram to izlabot. Mums tiešām jākrāso ar jebkuru krāsu 2-3 reizes. Es to esmu pārbaudījis uz sevi. Adrese objektam pie jūras kāda bija? Dzimtenes. Dzimtenes jau. Ļoti labi. Kāpās māja. Daga termiņi. Skrien darba vadītāji. Andrej, što vi tu čikajcis, davajte bustrēji, nādas davajt. Što vi tu gruntujete, krasite, davaj bistra, bistra. В грунт краску и вперед. Es nezinu, kas man notika, jo es zināju, ka tā nevar darīt. Bet man tajā brīdī bija stress. Es saku, veči, davai, viss ir ātri jādara, jānobeidz. Gruntī krāsa un kārtībā. Mēs no augšas bija velokas, mēs krāsojam garās sienas. Mēs izdarījām kļūdu, mēs nevarējām mēs tās sienas izlakot. Mēs krāsojām 3-4 reizes, a katru reizi faktūra krāsē bija lielāka un lielāka. Un viss, mēs sabojājam tās sienas tikai tāpēc, ka krāsa grunta nevienmierīgi nožūta un veidojās strīpes. Viņas varēja redzēt tikai tieši apgaismojumi. Šī metode, kā daudziem liekas ir laba, kas pātrina procesu, mēs iekonomējam laiku, bet mēs to kļūdu neredzam pie slikta apgaismojumi. Ja mums ir mazi lodziņi, divi vai trīs un liela talpa, tad tos defekts varbūt arī neredz. Bet pie liela apgaismojumi viņi vienmēr redz. Es atbildēju par šo jautājumu, ja? Nevajadzētu tātad šaidīt un darīt tā. Ok. Par ko tā? Man liekas, ka mums ir pauze. Ja? Mums ir pauze pēc programmas Špaktel 11. Es domāju, ka mēs iekļāvāmies pilnīgi laikā. Tagad minūtes 5-10 iedzeram. Džeks no Rūfa, es tev pārliecināju kaut nedaudz. Viņš skaļāk? Pāris dienas atpakaļ tieši pakalēja ar Silvāru LV. Jā. Nu, man viņa ļoti patīk. Ļoti. Viņa tur klājās visu. Pasaka. Nu, es sievietes nāku. Super! Nē, viņa tiešām bija tāda, kur nu, ir prieks vilt. Jā. Viņa gan stīnas līmējās, tur, nu, es tā kā ar 180 ar 15 mašīnu, es ņēmu 180. Nu, gribējās to rezultātu labi, principā 120 to pilnīgi mierīgi. Viņa var slīpēt, viņa diezgan paciet. Jā, jā. Tur nevar rāmēt kaut kāds. Tad diezgan viņa jāizlīdzina ar pašu no maču, kurējās to slīpēšu. Paldies par šito komentāru, jo pēc tam es arī savu versiju izstāstīšu. Un otrs produkts? Otrs, nu jā, viņš arī bišķiņ tāds ķēbīgāks. Ķēbīgāks, jā. Ķēbīgāks, pie viņa varētu būt uz lieliem gabaliem. Nu, viņš vairāk pulis jāpieliek, lai dabūtu
nu, es cenšos vairāk izšpatelēt, lai mazāk jāslīdēs līmos. Sapratu, sapratu, jā. Tad šo būtu višķi ilgākas. Ok, tad tavas lūdzu vērtējums skalas, nē, vērtējums skalas būs pēc, pēc LSR. Mēs vēl pamēģināsim, ok. Izjūtas. LSR ir ļoti stipu līdzīgs LV. LV, jā. Labas sievieti. Šandīgi. Super. Tā, Albert, lūdzu. Jā, mēs zaļā. Labāk. Jā, ir pēc svaru. Jā. LV, L, light, ja? Lai jūs saprast, kas ir uz paiņiem, ja? L, V, light, vātrum, mitrum, mitrums, tātad, mitrum izturīgā, tātad, izjūts, un tad es izstāstīšu. Nu, tā kā pilgās ļoti labi, šitā visvieglāk, tad te bišķi grūtāk, un tad tās divas apmēram līdzīgas. Izskatās būdien. Jā, jā, ok. Labi, paldies. Tā. Nu, īstas brīdis bija, jā, 3 kvadrātmetri nopūst. Uz šo lietu, kad atšķirība dizainā ir minimāls un tehnoloģijās ir tikai viens virziens, ja, kas saistās ar siltināšanu, tieši ar slapju siltināšanu. Es to varu izskaidrot tikai ar to, ka tur ir ļoti daudz koka ēkas, un šī īsta mūra ēkas fasāds ir daudz mazāk. Lūk, krāsās iekšdarba apdarē, koka apdarē, tā situācija ir pilnīgi atšķirīga, viņi gājuši gana uz priekšu. Un šīs tehnoloģijas ir attīstījušas ļoti augstā līmenī. Tātad runājot par flūgeršu baktavē, un ne tikai, mums ir jāsaprot, ka tās lietas, kas mums patīk špaktavēs, ir ļoti, ļoti atkarīgs no tā, kāda tai špaktavē ir bildviela. Es neesmu ķīmiķis, un es neesmu gatavs uzzīmēt jums ķīmisko sastāvu ne flūgerē, kurai citai špaktavē, tātad tur ir saistvielas, bildvielas, plastifikātori un vēl es pieļauju 10 gudri vārdi, kas ir no ķīmiskās tabulas. Bet viena no sastāvdaļām, kas atbild par to, cik tā špaktele svera un kā viņas līpējās, tā ir bildviela. Bildviela praktiski, bildvielas varianti, kā tādi ir tikai divi vai trīs. Tātad viena no bildvielām ir dolomīts, un otra bildviela ir sintētiskās izcelsmes bildviela, ko tas nozīmē, ka tā nav sintētika, bet pirms vienā no produktiem, ko piedāvā flūgers, tie ir pelni. Un šī otra bildviela nodrošina, ka tā špaktele ir vieglāka, un ārkārtīgi labi slīpējās. Dolomīta māšu paktels, viņu šīs slīpēšanās īpašības ļoti, ļoti atšķirās no sintētiskām špaktelēm. Tātad mēs izskatīsim šos variantus, un jūs, es ceru, sapratīsiet, ar ko tad tie produkti atšķirās. Tieši tāpat arī mūsu piedāvājumā, kas saistās ar stūru montāžu, šuvi montāžu, armēša, ir divi vai pat trīs veidi produkti, tātad dolomīta bāze produkts, sintētiskā bāze, kas ir vieglāk šķidrāks, un ģipšu bāze, ko pamatā izmanto caurumu aizpildīšanai, stūru montāžai un tā tālāk. Tātad uzreiz varu pateikt, ka ģipšu bāzes produkti daudz sliktāk slīpējās, dolomīta bāze produkti slīpējās labi, uzsvaru labi, bet sintētiskās bāzes produkti slīpējās tik labi, ka pamēģinot tādu produktu, ne ar ko citu vai strādāt negribas. Es par to esmu pārliecināts un iepikuši no maniem klientiem, kas ir pamēģinājis mūsu produktu uz sintētiskās bāzes, viņš saprot to atšķirību no pirmās reizes, un viņam ļoti grūti pārslēgties uz lētā izmaksājumā produkta nekā mūsu produkts. Tā, tālāk. Tātad šuvi armēšana, špaktelis kā tāds, ja?
mūsu piedāvājumā, tātad, ko mēs šobrīd apskatīsimies, un es arī izstāstīšu šo sistēmu, ir divi pamatprodukti, mēs viņus šeit redzam. Tātad, produkts 696, špaktele, ko jūs redzat slaidā, šī špaktele speciāli paredzēta šīs papīra leņķis iestrādēja, stūru armēšanai, šuju armēšanai un līmēšanai jāuzsver. Un šī špaktele ir izgājusi testus. Es atkal negribu izlikties gudrs, es nosaukšu cipru, ko es dzirdēju šogad konkrēti seminārā. Un pārprasot mūsu lektoru, viņš apstiprināja, ka šī līmējumā, armējumā špaktele ar šo lēnti izveido reģipsiju šuvju mezglu daudz stiprāk nekā reģips. Daudz stiprāk nekā vesels reģips. Viņš nosauca jocīgu cipru 380 ņūtoni. Varbūt mans kolēģis, kas bija man līdzās Aivars, apstiprinās vai palabūs man. Bija tā? 380. Jā, 300. Salīdzinājumās sietiņu lente Uniflots tika testēts. Divš špaktelis. Jā. Starpība ir 3-4 reizes vairāk. Tātad rādītājs šim produktam izturību spiedini ar šo te špakteli 3 reizes vairāk vismaz nekā jebkuram divš špakteli ar sietlēm. Otrs produkts. Tātad šis produkts ir uz dolomīta bāzes. Uzreiz var pateikt, ja šo šuvu noarmē, šo produktu špakteli nostīpēt nav iespējams. Ļoti grūti. Vecajā stendā ir bijuši mēģinājumi kaut. Tad klients šādu gabalu kala 20 minūtes ar skrūvgriezu ķimerē, lai dabūtu to lēntu. Pēc tam, ja kādam būs interesants, es pievedīšu, parādīšu. 20 minūtes ir tāds gabals šodien. Otrs produkts, kas mums piedāvājumā ir samplas TLB. Tātad patinam uz LB. Arī par žūšanu. Viens secinājums. Ok, ir LB, kas ir redzams šeit. Tātad tas ir 15 litrs vainis. Šīs špakteles konsistence ir daudz, daudz šķidrāka. Viņi ir uz sintētiskās bāzes. Un parasti es iesaku tā, ja jūs gribat nešpaktelēt virsus, bet nošpaktelēt noarmēt šuvi un nošpaktelēt šuvi uz 35-45 cm platumu un reģips neaiztikt, tad ar šo špakteli šo rezultātu var dabūt ļoti, ļoti labi. Eleganti slīpējās, eleganti pēc struktūras saiet kopā ar reģipsi. Tas smalkums, kas ir reģipšu papīram un šai špaktelē, ir praktiski identisks, kas ir ļoti būtisks. Un sūktspējā viņi ir atšķirīgi. Reģips būs viena sūktspēja, špaktelē būs cita. Bet struktūra būs ļoti, ļoti līdzīga. Un mēs varam ar vienu produktu tātad veikt divas tā trīs lietas. Mēs varam nolīmēt lēntu, mēs viņu varam noarmēt un mēs varam izlīdzināt šos te 2-3 mm, kas mums ir šajā šuvē, izvalkot platā ar vienu to pašu produktu. Un, protams, ir arī ģipša produkti, ja? Tātad mēs šeit redzam, flūgeriem ir arī nelielos un lielākos maisiņos šāds produkts. Flūger, mums ir populārs cik ražotāja produkts Flūger, mūsu piedāvājumi arī citi produkti uz ģipša bāzes. Pamatā šie produkti tiek izmantoti skrūvju vietu aizpildīšanai, stūru montāžai, ātrai stūru montāžai, kaut kādu caurumu nelīdzenu montāžai un tā tālāk. Es tagad palūkšu atpakaļ uz tiem punktiem pa šuvēm atgriezt, ja var. Ir. Tātad, kas īsti nosaka to faktoru, lai mums nebūtu iepriekš redzamie slaidi, kā mikroplaisis, kā defekti šuvējs, un šīs te problemātiskās lietas, kas, teiksim, liek jums pēc tam pārtaisīt mūsu darbu. Sāksim no pašiem pamatiem. Tātad, mēs visi zinām, kad mēs iesākam objektu, ir termiņš, ir apstākļi, nav apkuris, ir liels mitrums. Dažbrīd mēs sākam apvers darbus jau tad, kad nav logi, ir bijuši arī tādas situācijas, un temperatūra ir zem nulles. Tai pašā laikā mēs mēģinām likt mitrumu nocūcējus un silvītājus un kaut kā izlīdzēties un iet uz priekšu. Tas viss, protams, ir skaisti. Un pateikšu tā, ka es strādāju, ja es nešaubos 3 gadu atpakaļ ar maniem kolēģiem, kas
šobrīd arī darbojās šī jomā, Viktors un Mārtiņš. Ja, mēs strādājām Lielezeres ielā, Pārdaugavā. Tas bija kriminālākais objekts manā pieredzē. Kriminālāk objekta nav bijis. Neko tik briesmīgi es negribu redzēt nekad. Mēs noslēdzām līgumu, un tas bija lielākais uz to brīdi profcentra pirmais projekts, kur aizgāja diezgan daudz materiāla. Un mēs tādā veidā mēģinājām arī pārējās kompānijas tur apmācīt, ka mums materiāliem strādāt arī paši. Mēs paņēmām nelielu apjomu, man liekas, stāvu vai divas, neatceros. Problēma objektā bija sakojoša, kad apkurs nebija. Sākām mēs viņu janvāra mēnesī pēc Ziemassvētkiem, janvāra mēnesī pēc jaunā gada. Logi bija, bet viņi bija visi apsaluši. Siltinājums nebija pabeigts, sienas daļēji sala cauri. Tai pašā laikā bija būdēji, bija nosūcēji, kas vien augšta un naktī stāva ciet. Un tie apstākļi bija kritiski, bet bija iedots uzstādījums, ka jāstrādā un jāmēģina kaut kā izlīdzēties. Tajā brīdī, kad es runāju ar pasūtītāju par to, ka mūsu sistēma ar lentām ir daudz augstākas kvalitātes, ka viņi iztur zināmas deformācijas, bet zināmas deformācijas, un viņai ir priekšrocība starp ģipšu produktiem un zietiņu. Pēc es arī es tā kā strādāju, un vienkārši pēc režīmā paņēmēju lasaļu. Nu, pēc es un vēl es arī no visādi pēcienu salīdzu. Nu, teiksim tā, nu tas ir, es ir labs Volkswagens. Es ir labs, viņš, viņam nav nekāda vaina, viņi ir, nu, varbūt mazliet lielāk jēpa, šo ir viegu, nu, rokas atpūtināt. Bet es jūtu, ka tu esi objektīvs vecis, es pilnīgi to jūtu, ar enerģiju. Jā. Vai ir kaut kas labāks par LSR tavā praksē gadījies? Viņš par tiem tik labs, ka man labāk tīrš pakalēšanas ziņā, es labāk no šiem produktiem patīk LV. LV. Man viņš patīk vislabāk, jo šis ir no ar viņu tiešām kā ar jālogam. Viņš tik viegli klājās. Man bija tāds... Tev es viņrāk rokas saprot, es pēc rokas vienietoju. Normāli. Normāli. Dzīvoju viens. Izkārtībā. Bet ir tiešām, viņi ir ļoti labi. Man ir varbūt tāds nedaudz specifiskāk. Pakalēšana manos objektos, tāpēc man ir labāk tie specifiski, kas tieši es vajadzīs uz griezniem, jā, es taču pakalēju iekšā tās viņas malas, tās plasmasīgās, es viņu iespēju pilnībā iekšā, tāpēc tas es ir labāk. Bet ar šo uz sienām, nu arī pēc slīpēšanas, nu, tur ir, es no vidas līdz gala rezultātu, bet tur viņš nevar, nu, izpalīt. Jā, rezultāts būs, es esmu pārliecināts. Alder? Es tagad pirmo reizi nekāju vispār ar kādiem materiāliem strādājumu. Tā vilšanās, tas kā viņu vēl, viņš atgādina bišķiņ to pelēko. Šo te? Jā. Nu, bet nu, daudz vieglāk. Daudz vieglāk. Daudz vieglāk. Jā. Nu, es mašīnas vienmēr vieglāk jau. Nu, jā. Mēs esam dzirdējuši divu neatkarību cilvēku izjūtas, kas ir ļoti būtiski. Tās nav manas izjūtas, tā nav man pieredze, tā ir divi izjūtas. Pilnīgi neatkarīgi komentāri. Šie komentāri ir daudz svarīgāk nekā mans viedoklis. Es jau to visu zinu, bet man neviens netic, viņiem gan nic. Paldies! Tas, ka es dzīvējies. Tas radītājs pārsniedza 4 reizes. Tajā brīdī, kad Reģips nesa uz sasto stāvu, viņš nevis lūza, bet viņš tecēja. Ja? Ja jūs saprotat, ko es runāju, Reģips klabājās ārā, viņi nevarēja uznest, jo viņš lūza, viņš bija lēngans. Tad, kad viņš jau bija pieskrūvēts, tie griesti bija šādi. Ja? Pareiz kolēģi bija tāda lieta. Un no apmetuma lija ūdens. Protams, mēs tās talpas mēģinājām žāvēt un darīt, ko varējām. Ja? Nu, kā bija, tā bija. Bet tā morāla, ko es gribēju pateikt, protams, bija defekti. Un šis te nav panacēja. Ja, ja apstākļi nav piemēroti, ja temperatūra nav pareiza, mitrums nav pareizi, tad sākās problēmas. Ja? Tātad šis moments vienmēr jānovērtē. Reģipšu montāža. Ko nozīmē reģipšu montāža? Citu piemēru izstāstīšu. Tātad vienmēr, kad es pieņemu darbus, es pirms apdaras darbiem, es daru ko? Es ņemu
vai kādu profilu, vai ko, skatos lieku reiku, pārbaudu, kā tad īsti ir tie griesti. Ja, ja griestis būs tās, vai griesti jau no sākuma ir šādi, ja, nu tad griestis būs jāpārtaisa. Špaktelēšana nav virsmas izlīdzināšana. Špaktelēšana ir galējā apdare, un tas ir jāsaprot. Špaktelēšana nav defektu novēršana. Špaktelēšana ir domāta priekš tam, lai mums būtu glīti griesti, glīta siena. Un šīs divas lietas nevar jaukt. Jā, protams, mēs varam palabot vienu vai otru defektu, bet tajā brīdī, kad mēs kaut ko darām, mums jānovērtē situācija. Vai reģips ir pareizi uzskrūvēts, vai konstrukcija ir stabila vairāk vai mazāk, vai viņa nav izliekusies. Ja? Tātad tas viss ir jāņem vērā. Šūju armēšana ar papīru leitu, tātad mums dod priekšrocību, un to mēs ceru pārbaudīsim, tas būs tāds zināms tests, mēs šeit esam jums redzat sagatavojuši vienu šuvi, tātad nolīmēta papīru leitu, otra šuvi ir ar ģipša produktu sietu, tas viss ir nošpaktelēts, nokrāsots vienā kārtā, nokrāsots divās kārtās, un mēs apskatīsimies, kā tad tā šūs uzvedās pie konkrētām slodzēm, pie konkrētiem testiem. Es nezinu, kāds mums rezultāts godīgi, jo tādu testu mēs esam veikuši gadu. Atpakaļ viņš ir izlīdzis YouTube, tas tests tika veikts noliktavā, mums uzstīgas konstrukcijas, nu, tajā reizē papīra lēnti parādīs sevi ļoti, ļoti labi. Lūk, virsmas izlīdzināšana, kā jau es minēju, ir iespējama arī ar špaktelēm, bet tad šī gadījumā šī 696 nedara, mēs izvēlamies citu produktu, un attiecīgi arī varam izlīdzināt šo te virsmas. Atliekam video. Jā. Kamēr tu liec video, es paturpināšu. Andrei, jautājums būtu par lentām papīru. Jā. Kā ir ar gaisa burbuļiem apakšā, liekot šo lentu? Jā. Vai tas... Jā, mēs parādīsim to. Tātad gaisa burbuļus ietekmē vairāk faktori. Tātad gaisa burbuļus ietekmē faktors. Tad mums ir pirmkārt jāizvēlās pareizais produkts, kā es minēju, kamēr mans kolēģis gatavo video, tātad izstāstīšu, kad es esmu redzējis vairākus objektus, kur līmē lentes un viņas var uzlīmēt, tas ir sarežģītāk, bet viņas var uzlīmēt, gan uz uniflotu, kas ir problemātiski, gan uz zaļo šitru, gan uz visādiem citiem produktiem, bet mēs piedāvājam sistēmu, mēs piedāvājam risinājumu ar konkrētas vietas izturības rādītāju, ar speciālu produktu, kas ir paredzēts lentām. Un viņš ir paredzēts, lai to lentu var pielīmēt, lai viņas smuki piesūcās, un viņš ir paredzēts, lai viņu noarmētu. Tādā veidā mēs dabūnam šos 380 jūtons, šuvē ir stiprāka par eģipsi, šuvē ir trīsreiz stiprāka par jebkuru ģipšu špaktels produktu. Pirms mēs palaižam šo rulīti, uzreiz pieskaršos vēl pāris lietām, kas vaiši ir dipšu produktus, ko mēs piedāvājam siet lentu no papīra lentes. Te ir tāda stipri vienkārša schēma, kas mums saklabājusies jau no pagājušā gada. Tātad schēma parāda papīra lentu šuvi, schēma parāda dipšu produktu šuvi ar siet lentu. Ja? Tātad, ja šī ir šuves iekšpuse, šī ir nosacīta siet lenta, tā ir virsējā daļa špaktela, tad, ja rodās kaut kādas deformācijas, vai nu konstrukcijas kļūmes pēc, vai nu mitruma ietekmē, vai nu vibrācija ietekmē, jebkura ģipša faktela, viņa ir diezgan stīgra, bet trausla ir deformācijā. Viņai rodās plaisa, kas iziet caur sietlēntas virsmu. Ja, kā mēs redzam, sietlēnta ir caurspīdīga, un šī plaisa aiziet uz mūsu virsējo krāsa klājumu, uz āru. Tātad iepriekšējā slaidā jūs redzējāt, kur bija šīs plaisas bieži vien, šīs plaisas precīzi parādās šādās te šuvēs. Papīrs lēnes gadījumā ir viņš savādāk situācija. Tātad papīrs pirmkārt ir armēts ar stikla audumu. Pēc tam es palaidīšu gabalīti par īņķi. Tātad šīs papīrs ir orģinālais fluger papīrs, kas ir 100% perforēts, kas nodrošina to, lai šī lenta nepūstos,
Tātad tā ir daļēji atbilde uz tavu uzdoto jautājumu. Kāpēc, ja jūs apskatīsieties pret gaismu, uz vienu kvadrātu centimetru te būs kaut kādi 50 caurumi, viņi visi vienos caurumos. Bet tajā pašā laikā, ja es gribēšu to lentu saplēst, ne šādi, bet šādi, es to neizdarīšu, neizdarīs neviens no jums to. Šādi, jā, bet šādi taisnīgs nesaplēsīsies, lai cik jums daudz būtu spēka. Viņi ir armēti šķiedrām, iekšā tās šķiedras var redzēt pret gaismu. Tātad perferējums, papīra tehnoloģija un šķiedras. Perferents nodrošina to, lai līme špaktele ļoti, ļoti labi izsūktos un sasaistītos ar to lentu. Šķiedru armējums nodrošina to, lai tā lenta būtu izturīga šī špaktelē. Papīra kvalitāte, protams, arī atšķirīga. Man nesen zvanīja mans kolēģis un minēja, es vispār pat varētu paprasīt viņam izstāstīt viņa pozitīvi, negatīvo pieredzi. Ja, palūdžu. Možno čučkini arī skatēt to, što ti mi je tam zadavalo. Ну, недавно был случай, что много лет я работал с Шедро, фирмой, пользуясь их материалами, и энное количество вот, времени назад менялся завод, и я так понимаю, что больше уже не канадцы делают, а кнафовский завод. И попалась лента бумажная, но она была не перфорированная. И вот именно где использовали ее, за все мое время, сколько я работал, у меня первый раз было такое, что вот были пузыри воздушные, и только из-за того, что поменяли ленту. Причем использовали клей 696, то есть поменялась только лента. Все материалы остальные были идентичны, но из-за самой ленты вот получилось так. И качество ленты, конечно, уже, к сожалению, оставляет желать лучшего. Раньше с канадскими материалами такого не было. Спасибо. Es palaidīšu tādā par īņķi šo lentu, jūs varat apskatīties, ja? Paldies. Un varbūt īsu video uztaisam, kas ir tika veikts kaut kādu gadu atpakaļ. Tātad šitien mēs veicām tieši tā kā šeit šuļu armēšanu, tikai ar papīra lentām, es uzsveru vēlreiz, tikai ar papīra lentām, bez ģipša špakalēm, tā ir kustīga konstrukcija, kas tika veidot šeit, daļēji kustējās, daļēji nē, te bišķi jūs redzat, es manā iekarsu, profi, man tā iepatikās, kad citiem bija vairāki, Un to testu mēs veicām priekš sevis, bet tā, ka mēs redzējām rezultātu, mēs domājām, nu kāpēc neieslikti YouTube? Un... Ekvīt Latnē, jā. Tur, kur ir svīta palētā, tur ir šuļu armējums ar špakteli, lai varētu redzēt. Nu, šeit šī testā tad 100% to neredz, jo nevar pievilkt to balnu tik labi. Ja jūs redzat blaku šuvējies, es uzsīts. Tā. Par šuvējies jau uzsīts? Šuvējies vēstu. Jā. Tātad šeit ir sagatavot tieši tā pati lenta, plūga lenta. Ir uzmontēts reķiķis, plus mīnus uz divām plūgēm, viņš gan te staigā, un ir viņš izgājis, bet idejas, ka tas uzgauts, lai parādītu. Pie reķiķu montāžu, Es īsti izstāstīšu tos skriptus, kas būtu jāievēro. Tātad, ja mums ir telpā apmetums un reģipsis, pieņemsim apmetums sienas, reģipša griezti, vai atkal daļējās reģipša sienas un apmetuma sienas, ja, vai tikai reģipša sienas, ir jāatcerās, ka viss perimetrs, kur iekļaujās reģipsis, viss perimetrs un arī stūri, ir jāpiegriež uz 45 grādu. Tas ir būtiski, ja reķicis saskarās ar apmetumu, ja? Tātad tas ir fiziski divas dažādas platnes, apmetuma siena vai betona siena, viņai ir vienas fizikālās īpašības, reķipša sienai ir līdz citas fizikālās īpašības, un tur ir jāuztais
runājot tāda termo šuvīte, kas ir iegrieztu 45 grādi, un par cik tā šuvi ir padziļa, mēs viņu noarmējam ar jebkuru gipšu produktu šmakteli. Tātad tas varētu būt pluga filler, tas varētu būt uniflots, tas varētu būt arī mūsu sortimentā pārstāvēts pulstoks. Tieši tāpat visas skrūju vietas, es uzskatu visas skrūju vietas, es uzreiz ieteiktu pāriet ar gipšu šmakteli, lai aizsistu to krustiņu, kas ir apmēram 2-3 mm dziļšu. Ja? Pie reģipšu montāžu vēlams būtu tomēr atcerēties, ko iesaka citi reģipšu ražotāji, kad reģipsim jābūt pareizi uzmontētam, tātad tai konstrukcija jābūt stabilai, taisnai, un arī šai šuvei viņai jābūt vismaz 2 mm. Reģips nebūtu vēlams, lai viņš būtu kopā. Te būtu jābūt 2 mm termo šuvītei. Mēs visi to zinām, bet bieži par to aizmirstam, jo steigā vieni cilvēki skrūvē reģipsi, citi cilvēki armē un špaktelē, tā kā mēs armē un špaktelē, mēs pirms tam nepieņemam to reģipsi. Jā, tas ir knifs, bet viņš ir svarīgs knifs. Reģipša šīs te fiziskās īpašības, kā es minēju, ir vienas, apmetums sienām ir citas. Reģipsam ir jābūt šīm termiskām nelielām izpiešanās spējām. Tātad viss, kas saistās ar lēnas uzlīmēšanu, ir sakojuši. Kā jau es minēju iepriekš par gruntēšanu, es iesaku uzreiz pirms šuvju apstrādes nogruntēt visu platni, piegrieztās uz 45 grādi reģipšu šuves, visu reģipsi, tādā veidā, lai tā uzsūkta spēja būtu samazināta un iespējami arī putekļi, kas iespējams ir uz reģipšu, lai viņu sasaistītos. Tagad kolēģis parādīs, kā viņš uzlīmē lēnti, ja? Es palūšu lēnti, tevi pogriezi. Tur ir cimti špaktēlāks, jā, tur ir patās labs. Tātad, priekšrocība, tamēr viņš darbojās, ko es gribu uzsvērt, jo ir ļoti bieži diskusijas objektos. Es zinu, ka zipšu produkti ir ļoti populāri. Priekšrocība tam, kad mēs strādājam ar gatavo produktu, mūsu lietenīgais sausais aplikums, ko mēs izmetam viskastē, ja jūs pareizi saprotat, ir no ūla. Jo katru gramu, kas ir šī izmaidī, es varu izmantot šo šuvi, un ja man kaut kas paliek pāri, es atlieku atpakaļ svaidī, uzlieku vāku, un šis svaids var pilnīgi mierīgi glabāties līdz 6 mēnešiem normālā telpā, ja tur nav salis, vai tur netiek gaisa. Ja? Tātad ģipšu produktu gadījumā tā nav, mēs zinām, ka ģipšu produkts ir ļoti uzmanīgi jādozē, ir jāpieliek pareizi daudzums ar ūdeni, kas aizņem laiku. Es uzsveru, kas aizņem laiku. Un es garantēju, jūs to zinat, ka jebkuru porciju, lai es uzjauktu sausais atlikums, būs minimums 10%. Minimums. Tātad no tā maisa, ko mēs atvedam 25 kg, pat profesionāliem būs minimums sausais atlikums 10%. Tas ir tas, ko mēs izmetam izkastē. Tātad tur mēs nav 25 kg, bet 10% minimums tie profesionāli strādāšanas. Tie neprofesionāli strādāšanas, ko es esmu redzējis, un teikšu atklāt arī mums tā ievanījies, es atnāku uz objektu un skatos, ka 10 litrīgā spaiņa iejauts ģipšu produktu stūra montāžē, 1/3 spaiņa stāv izmesta. Mani sāk kratīt, jo tā ir mana nauda. Tātad te es vēršos pie uzņēmējiem, kas paši varbūt nedara, bet organizē darbu. Ticiet man, arī jūsu nauda tiek izmesta izkastē. Šī gadījumā šī nauda paliek spainī vai uz sienas jūsu objektā. Tātad, vēlreiz minēšu, kas būtu būtiski. Uzliekot līmeni uz šo šuvi, būtu būtiski viņu uzlikt pietiekoši daudz, nevajag ekonomēt. To līmeni mēs varam uzlikt arī platāk, nav obligāti tikai šuvēmi jāaizpild. Un mēs smuki pielīmējam šo lēntu, īpaši nespiežot. Jo šeit ir svarīgi atstāt zem lēntas līmes kārtu, kas šūstot iedos lēntē nostādumu,
lai tā lente piesūcās pie tās šūpes. Es skaidri runāju. Ja? Es uzīmēšu varbūt arī šeit plakāt, lai būtu skaidrs. Pateikšu, jā, viens sekundi. Tātad nosacīt, ja mums šeit ir šuve aizpildīta, un šeit mums ir līme, šeit mums ir līme, ja? Un šī mums ir lenta, kas ir uz līmes. Tad šeit, pielīmējot šo lentu šajā šuvē, mums liekā līme būtu jāizlīdzēt, viņi iziet pa sāniem, sasūcoties lentā un izejot pa sāniem. Bet mēs nekādā gadījumā viņu nevaram iespiest tā, lai tā lenta pieskarās pie reģipša malas. Šeit ir obligāti jāpaliek pie līmē. Tas ir ļoti, ļoti būtisks moments. Un šeit ir trīs iespējas, kur kļūdās cilvēki, kad līmē lentu. Pirmā iespēja, viņa vienreiz pamēģināja un pateica, tas ir slikts materiāls, es ar viņu vairs nekad nestrādāšu, jo viņam nesanāca, tas ir normāli, ka viņam nesanāca, tāpēc tas cilvēks iespējams šodien šeit. Un negatīvā pieredze palikusi galvā, un viņš ar viņu dzīvo visu mūžu, un viņš neko citu nepieņem, kā ātro ģipsu un sietu. Otrā iespēja, ko es jau minēju, kad ir pamazu uzlikta šī līme, pat ja viņš mēģina otrais, tā jau ir otrā viņa iespēja. Un izlīdzinot lēntu, viņa ir piespiedusies pie virsmas, par to ir jādomā. Un trešā iespēja, ko izstāstīja kolēģis Mārtiņs, kad vienkārši lēnta nav pareizā. Ja? Tātad šis cilvēks ir profesionāls to lēntu līmēšanā, es varu pieminēt. Ja? Jo tad, kad es saskāros ar vispār celtniecības krāsošanas apvērs darbiem, šis bija viens no pirmajiem cilvēkiem, kas pateica, klausies, mēs strādājam tikai papīri kanādiešu lēntā un kanādiešu šitroku produktiem. Es domāju, kanādiešu produktu, kādas lentas ir sietas, ir uniforms, ko tu man te stāsti? Viņš ir, nē, mēs darīsim tā. Es saku, ok, dara tā. Viņš bija pirmais. Viņam ir pieredze, un viņam nesanāks, jo viņam nebija pareiza lenta. Jā, tad tie ir ļoti būtiski faktori. Tātad par burbuļiem Vidis man uzdeva jautājumu. Es apmēram atbildēju, kāpēc pūšās lentas. Pamaz līmes. Pa daudz izspiests, nepareiza lenta. Trešais faktors, kā mums bija nesen, reģipša stūrs, kas tiek izlīmēts, un no apmetuma līst ūdens. Sorry, lai apmetums ir mitrs, lenta uzpūtīsies. Nu nav variem, ir kas uzpūtīsies. Ja? Par žūšanas laikiem un par darba cikliem, es dzirdēju, bija jautājums, tātad žūšanas laiks nav problēma, jo varu pateikt, lai uztaisītu šo stendu, nosacītu kaut kādu operāciju. Man aizņēma, šeit ir nosacīt 20 kvadrāti, man aizņēma visu dienu. Lai uztaisītu 200 kvadrātus, man aizņēmas arī visu dienu. Kāpēc? Tāpēc, ka ir krāsošanā konkrētas operācijas, kuras jāievēlo. Nav šī gadījumā būtisks apjoms, ir būtisks tehnoloģija. Un dienā, ja ievēro tehnoloģiju un sadalu viņu pa operācijām, var uztaisīt gan 20 kvadrātmetrus, gan 100 kvadrātmetrus, gan 200 kvadrātmetrus vienā laikā, jo mums vienmēr būs kaut kādas operācijas, pēc kurām mums ir jāgaida. Kāpēc es jums to stāstu? Es nekad nevarēju saprast. Es nezinu, vai tas ir labs vai slikts rādītājs, bet jāpiemin, ka tur nebija garas sienas, tā bija maza divstāvu māja, kur taisa profesionālam elektriķim. Vienā istabā ir 22 rozetes, 4 slēdži, ledu lentas, lustras, pat svetkas, tā tālāk. Tā ir pirmā māja manā mūžā, kur es redzu tik daudz elektrības. Nu, cilvēks, kas nodarbojas ar elektrību, viņam ir fobija. Pat logu ailēks ir iemontēta profilu priekš lediem, un katrā logu ailē ir pa divām rozetēm, es nepārstīlēju. Ja kāds domā, ka es pārstīlēju, uzprasat man, es nobildēšu nākamnedēļ tās istabas un aizsūtīšu jums WhatsAppā. Tik pārmāstu māju ar elektrību es neesmu redzējis, un tik daudz kārbas un stūrs. Pie šādiem stūriem 4 cilvēki, 4 pusstundās ir nošķūlējuši tū 300 kvadrātmetriem. Tātad sistēma un tehnoloģija. Jā, lūdzu. Jautājums par
jautājums, par cik daudz sadāvījāt šobrīd māsu? Jā, labs jautājums. Mēs vēl parunāsim. Tātad šī gadījumā, atgriežoties pie lentes tehnoloģijas, cilvēks ir pilnīmējis lentu pie konkrētas temperatūras, es uzsveru, pie konkrētas temperatūras un mitruma, šai lentei ir jāstāv un tikai nākamajā dienā ieteicams viņu pārvilkt. Ir šādas temperatūras, tas laiks varētu būt tā labāks, ja? Bet mēs visi zinām, ka objektos mums nav šāda apstākļa. Objektos mums ir paaugstināts mitrums, pazemināta temperatūra, un pie normāliem apstākļiem, jebkurā gadījumā pielīmētai lentei, vismaz ir jāstāv no 8 līdz 12 stundām. Pie sliktākiem apstākļiem mēs šodien uzlīmējam lentu, tikai nākamajā dienā mēs viņu varam noarmēt. Pārreizē ievilkšanai vai iežūšanai pie šāda sistēma reģipšana jābūt ļoti minimālai. Tātad iekšā iespējams, kur šī kantīte varbūt 1 mm maza ierauta šulīte, un lentes maliņi var arī kādu uz milimetru ierauties pie reģipšanu. Milimetrs uz milimetrs. Atbildēju uz jums jautājumu. Jo nākamajā dienā jūs viņu pārarmējat, un tas ir normāli. Un šeit ir svarīgs jautājums, protams, ir veselču par argumentiem. Nu jā, bet ar ģipšu špakteli es uzreiz uztaisu vienu operāciju un nākamajā dienā sāku špaktelēt, vai varbūt pat tajā pašā dienā es aizpildu šuva ģipsi, pielīmēju sietlentu, aizpildu pa virsu ģipsi. Citreiz es esmu redzējis arī tāds variants, kad vienkārši sietlentes pielīmēju un uzreiz iespiešu to špakteli, kas nav pareizi. Ar ģipsi un noarmēju. Un man aizņem 3-4 stundas, un pēc 3-4 stundām es jau varu špaktelēt šo. Bet mēs tieši tāpēc runājam par visiem šiem argumentiem. Kvalitāte, drošība, garantija un nauda. Lūdzu. Un mēs darām ar iestādu šobrīd. Ar grieztām šuvēm, jā, to jau es iepriekš minēju, tātad grieztās šuvis, kas ir iegriezts uz 45 grādu, nosacīt, ja te būtu neoriģinālā mala, šo neoriģinālo malu mēs iegriežam smuku kantīti uz 45 grādi, flomasters. Tā. Tātad šo griezto šuvi mēs uztaisam tādā veidā, jā? Aizpildam ar ģipšu špakteli. Pēc Luger metodikas, es vēlreiz sāku, ir gan ģipšu špakteli, gan gatavā špakteli. Mūsu ordinētā tāda špakteli ir. Tātad šīs neordinālās šūmas, viņi iesaka aizpildīt LH+, tā ir gatavā arī šūmju līmējumā špakteli, kas dod daudz mazāku rūkumu, bet tur ir problēma tāda, ka viņa žūst daudz ilgāk. Un plus mīnus tomēr pielāgojoties laikam un mūsu tehnoloģija, kas mums šeit ir populāra, nav jāizmirst pa laiku. Nu, mēs, diemžēl, šīs neoriģinālās šūnas aizpildam ar to pašu ģipšu špakteli. Un pēc tam pa virsu liekam 696 un mīmējam lentu. Protams, ģips ir jānožūst. Ja? Atbildēju uz jūs jautājumu? Ok? Vēl jautājumu. Jo es zinu, ka šī sāpība tēma ļoti... Es gribētu negatīvu pieredzi vairāk. Cirdēt. Jā, uzam. Negatīvu pieredzi. Varbūt kāda pozitīvu pieredzi. Jā, sveicināt. Man sauc Ēvars Putāns, es tirdzniecības pārstāvis un arī darbojos ar Flūgeru. Un uz objektiem braucot demonstrēt arī šīs papīrlienu līmēšanas, izcāstot to, parādot, seko pēc trim dienām zvans, jau rītī burguļi, tālāk, un tad es secināju, kur bija tā problēma. Mēs esam pieraduši strādāt ar sietinu lentu, un viņi velk tātad šo te ģipšu špakteli uz nulli. Tad, ja mēs līmējam papīru lentu klāt, mēs nedrīkstam vilkt uz nulli. Tā ir viena no lielākām problēmām. Mēs uzliekam lentu uz sausas virsnes. Šī ir ļoti, ļoti būtisks moments. Tātad uz nulli mēs nekādīgi, Andrejs jau skāstī rādīja, kad ir mazliet vairāk jāuzvalk, jā, un tad šīs problēmas nav.
Jo tad, kad sāk armēt nākošajā dienā, tad veidojās šie te bubuļi, kur ir tukšumi, prāts un tā tālāk. Ja? Tas ir šīs, par ko mēs runājām. Šī ir no vislielākām problēmām, tad, kad cilvēks uzsāk darbu, vienas dienas darbs, viņš nāk šajā dienā, ierodās, pārmē un tad saķer galvu. Man nekas neizdodās, tas viss ir galīgi ārā. Ok, paldies. Pie lentām un pie stūriem vēl gribu piemetināt. Diemžēl, jā, jūs redzat šī troks, bet pateikšu, kā ir. Kā jau es minēju, mēs pielāgojamies tirgumu un skatāmies, kādi situācija. Šī trok lenta, salīdzinot ar to pieredzi, ko minēja Mārtiņs, ir, es uzskatu, gana laba, jo šeit ir laba perforācija, labs metāls, kas nekorodē, kas ir pārbaudīts. Un, protams, mūsu tirgumu ļoti laba cena. Diemžēl tieši šis produkts Flūgeri maksā nesamērīgi dārgi, un mēs viņu savā sortimentā neturam. Tā ir atkāpa iespējams no sistēmas, bet mēs esam iztestējuši šo lentu. Un, nu, mēs esam sapratuši, ka īsti nebūtu pareizi piedāvāt klientam 4-5 dārgāk tieši šo lentu, ja ir iespēja līdzīgas kvalitātes lentu piedāvāt. Ja? Kur izmanto šo metāla korpu lentu? Tātad īsumā arī izstāstīšu. Pamat pielietojums, kas varētu būt, par cik šeit ir maināms leņķis, mēs viņu varam palocīt, kā mums vajag, kādā leņķī mēs vēlamies. Tātad šo leņķu mēs ieteiktu izmantot visos izvērstajos stūros, kas nav, teiksim, 90 grādi. Ja? Ja mums stūrs ir 45 grādi, 120 grādi, 135 grādi. Ja? Tātad tās tie varētu būt mansardu varianti, tie varētu būt sienai, kur nav 90 grādu stūrīts, ja? Šo stūru mēs varam izmantot. Ar šo stūri jāuzminās, jo man pašam bija tie paši 3 gadi pieredze nepareizā, kur es gribēju parādīt, kad mēs visu varam, un pasūtītājiem bija svarīgi super asi stūri, ko var iegūt ar šo lentu. Mēs taisījām Jūrmalā objektu Ceriņu ielā, zem mana klienta FFB servis, un godīgi sakot, es pieļauju kļūdu, jo talpa bija mitra, kamēr mēs nodevām objektu, tur staigāja flīzētāji parketnieki, un šie stūri ir ļoti trausti, to gan es varu pateikt. Tātad tam stūrim izturība nav tik liela, kā uzliekot metāla cipoto stūru vai pat alumīnija stūru. Ja? Un mēs nevarējām nodot objektu, jo šie stūri bija apsisti. Tālāk viņš, teiksim, nu, izlīdzināt vai remontēt, lai uztaisītu tādu pašu spicu, nu, sagādāja diezgan lielas problēmas. Nevajadzētu izvēlēties to lentu tādās vietās, kur ir iespējams kaut kādi sitieni vai mehāniskie bojājumi. Tas ir mans ieteikums. Ja? Viņu var likt uz stūriem, bet mans ieteikums izvērtēt. Ja? Mansardos, izvērstos stūros ļoti ērti. Darās tieši tāpat, ja? Tātad līmējās uz špakteli 696, izspiežās liekā līmīte, ne par daudz, izlīdzinās un nākamajā dienā noarmējās. Tātad, kas vēl? Par armēšanu būtu jautājums. Tā, vēl viens piemērs, varbūt jūs nejautājat, bet es izstāstīšu, kas man atnāca galvā. Tātad ir reģipša siena vai starp siena. Ir monolīta griesti, kā piemērs, vai kaut kāda apmesta griesti, ja, vai monolīta griesti. Pācīs, ka tā krunka parādās, tas ir bijis 3-4 gadu laikā divas reizes, bet šis variants man patīk tāpēc, ka es izlīdzinu perfektu stūri izlīdzinu, un man jau ir distancers griestu špaktelēšanai un sienu špaktelēšanai. Jūs saprotat, par ko es runāju? Ja? Bet ražotājs saka, ka šis variants ir pareizs, un šeit ir jāiestrādā vienkārši pēc tam elastīgs materiāls. Lūdzu, diskutējam par šito, lūdzu, izstāstiet savu pieredzi, kā jūs uzskatāt. Jo šis ir tāds slidens jautājums. Lūdzu, mikrofons, kur? Jums piedāvā, teiksim, vidinā par papīrēm, un uzskatāt to šitro, Praks strādāt, viņš strādāt. Vidrinot papīru lēnu un šitrāk uzlīmēt virsakšies kūtu.
Iespējams, es tikai gribētu pāris pretargumentus pateikt. Ja gatavā šīta minējošā špakta, tagad ieklausies lūdzu, žūst pie normāliem apstākļiem 12, svītra 24 stundas, gatavā špakta pilnīgā izžūšana, ja, pie normāliem apstākļiem, sliktāk apstākļi, ilgāk, labāk apstākļi, kā šeit ātrāk, tad samitrinot papīra lēti, samitrinot, uzbrievinot, un iestrādāju šī špaktavai, viņa žūs vismaz 24, tas ir minimums, svītra 48 stundas, jo viņa ir mitra. Nākamā dienā ar špaktavai? Mana loģika saka, es neesmu saskāries ar to, es nezinu. Ko nozīmē vienkārši ūdenī, es paņemu šo lēti? Varbūt. Ja, šodien es stāstu pa mūsu tehnoloģiju, iespējams, nezinu, ir kāds saskāries ar šo lēnšu mitrināšanu vēl zālē? Es esmu dzirdējis negatīvu atsaugs par to mitrināšanu, jo tieši tāpat ir teikuši par uniflotu, sasalpiniet lēnti uniflotu, uz uniflotu var uzlīmēt. Ja? Bet šeit es gribētu pievērst uzmanību, mūsu fokus ir uz kvalitāti, es atgriežos, uz kvalitāti drošību. Jūs skaidri dzirdējāt, mums ražotājs garantē, ka šī šuma, līmējot ar šo sistēmu, šo špakteli, ir rādītājs 380 N. Kas ir 3-4 spēcīgāks nekā ģipša produktam. Bija kāds jautājums? Tā, lūdzu, kur ir mikrofons? Nē, iedošu, jo es jūs švaki dzirdu un iespējams kāds nedzird nemaz. Lūdzu. Es gan domāju, ka šajā situācijā tā problēma vairāk ir kopējā sistēmā. Ja mēs ņemam tikai virsējās kārtas apstrādi un darīšanu, tad var būt tās. Var šeit diskutēt par to izpildījumu, bet šeit tomēr ir jāsaprot, ka 90% gadījumus rītipši griezti ir kalpošie griezti. Un arī izpildījumā, tā kā ir Arneģi rādījis pirmajā variantā, tas neparedz tikai uzlīmēt stūru lēntu un nobeigtu, kas paredz arī sienas sagatavošanas pirms tam. Ņemot vairāk, ka tur apakšā ir saucamais UD profils, pie kura 99% gadiem ir piestrūvēts, kas nedrīkst būt piestrūvēts, un nebūs vairāk kaldošīgi piestrūvēts. Līdz ar to arī tiek parasti izmantots otrais variants, jo pirmajā variantā, saprot, ka tās atkal, tās ir vienkārši divas dažādas sistēmas, par šeit runājam. Tieši tā. Un diezgan slidens šeit jautājums un diskutējums ir arī par elastību, elastānu vai tā tautā saucamā akrilu iestrādāšana šajā šuvē. Jautājums atkal ir, vai nobeigums ir prāstojums, vai nobeigums ir tapešu līmējums, vai attālums, vai konkrētā šuvē. Tāpēc ir beidzās, vai tur ir kaut kā degradīgais profils. Es vienkārši negribēju iedziļināties citu ražotāju tehnoloģijās. Kolēģis papildināja ļoti labi, bet tāpēc es uzsvēru, ka mana personīga pieredze parāda otro variantu. Varbūt kādam ir savādāk, ja? Jo pilnīgi pareizi argumentu minēja. Par to es nebija iedomājies. Paldies tev. Lūdzu, padodat mikrofonu kolēģiem. Lūdzu. Jautājums ir par neoriģinālajiem šuviem griestiem, kurus mēs aizdarām ar ģipšu špakteli un pēc tam līmējam lēnts virsū. Jā. Tad vienkārši pie noteikta apgaismojuma, kas ir redzams, ka tā siena, var teikt, ir tā, tā kā izcīlens, jo nu to nevar noslēgt. Ok, labs jautājums. Tātad sāksim ar pirmo lietu, jo šeit es neesmu tāpēc, lai kādu apklusinātu, bet man ir prieks, ka uzdod to jautājumu, un lai mēs to izdiskutētu, un lai kopīgi nonāktu pie gala rezultāta. Tātad ir neoriģinālā šuvena, šitā, lai visi redzētu, nosacītu 45 grādu piegriezti liela formātā. Mēs viņu aizpildam ar ģipšu produktu, jebkuru, vienalga. Dipša produkti arī sēžās, viņi sēžās mazāk, bet viņi sēžās. Un dipsini šī te vietā, dziļākajā, kur būs vislielākais mitrumu žūstot, būs neliela bedrīte. Šeit viņš nenosēdīsies, bet šeit viņš nosēdīsies minimāli, bet šeit būs neliela bedrīte. Tas ir normāli. Lai jūs saprastu filozofiju, šīm dolomītu vai sintēskām, jebkurām gatavām špaktelēm, kurām ir tā tendence uz nosēšanos, ir svarīgi aizpildīt šo kopējo masu un nostrādāt tikai šeit. Tātad, tad, kad es uzklāju
uz līdzenu virsmu, es tev parādīšu jums arī, uz līdzenu virsmu uzklāju šo 696 rupijā formātā rekuļu līmeni, lenta, tad mani pielīmējot kārtiņa, kura atkal saraujās, un šeit iedot mazu kropīti, jo šeit ir lielāka kropīti. Jūsu tātad jautājums bija tāds, ja jūs uz neoriģinālo šuvi, iedot plato lāpsti kaut kur bija. Ja jūs uz neoriģinālo šuvi uzlīmējat leiktu, tātad šeit vēlāk jūs varēsiet pienākt, apskatīties ar pietiekošu platu lāpstu, kur jau ir plata tāda pati kā neoriģinālai šuvei, šeit lenta ir pielīmēta, šīnīte schēmā, šeit viņa ir noarmēta, viņa ir iesēdināta šīm vingzdā, nosacīti. Un ja mēs paņemam šo platu, reģips, jāsaka, nav precīzi pieskruvēts, jo nu, skruvējām, tā kā skruvējām. Tad mēs redzam, kad plakne sakrīt, un te ir joprojām deltā nosēduma lentes vietā maza milimetra straudzīte pie armēju. Tas ir normāli. Tātad bažas nav. Šeit ir pietiekoša laba kārta, un te tā spraudzīte vienalga ir. Mums ir arī plaknes izlīdzinātājs. Es pareizi sapratu uzdot to jautājumu. Tad jautājums bija tāds, ka jums ir bažas par to, ka uzlīmējot lēktu uz neoriģinālo šuve, viņa radīs vizuālo efektu kaut kādu 2-2,5 mm bez mazvai kā izcilni, ja? Nu jā, par tikai strādā, otrs izpērni jau kādu gadu, jā. Un viss ir kārtībā, nav plaisa, nav sūdzības, nekādu piešu, un arī paldies. Teiksim, liela reģeļa griezta zālēs, kur taisījušas, un viss bija kārtībā, bet nu, kaut kādās vietās pie noteikti apreistumojumi, tur, kur ir uz neoriģinālu šūs lenti, īmēr, tomēr var redzēt nelielu, pavisam nelielu, teiksim, ja tāds ļoti prasīs klients, tad tā, tā ir kā jau. Bet jūs griezu špaktelējat visu cauri, vai tikai šūs? Protams, visu cauri. Visu cauri? Ar sintētisku špakteli. Ar sintētisku špakteli. Okay. Vēl jautājums. Atbildot uz jūsu jautājumu, tātad mēs pēc tam runāsim arī par krāsu bezgaisa pušanu un visām niansēm, kas saistās ar to, tas būs trešajā daļā. Bet ļoti bieži klients novīstās, kad viņš līmējot lentas pie zemes temperatūras objektā, saskarās ar to, kad uzkrāsojot ar krāsu, ka krāsa ir svaiga, momentāli redz lentas. Es domāju, ka ļoti daudziem tā ir bijis. Liels mitrums, zema temperatūra, gatavā, dolomīta līmējošā špaktera lēntu, pie šīs temperatūras saskaroties ar mitrumu, rada šo lēntas kontrastu. Un man ir bijuši tādu gadījumu, kad cilvēki, kas ir strādājuši pie manis, bez pieredzes, man nezinot pašpaktelēju šūvis, tāpēc, ka viņi nobijās, ka viņi kaut ko nav pareizi izdarījuši, tas ir normāli. Kamēr tev tā virsma nav pilnībā izšūsi, tu uzkrāsi redzēsi to defektu. Bet tad, kad virsma izlīdzinās un izšūs, tas defekts pazūd. Varbūt arī tur ir iemesls, ka tas objekts vēl nav pilnībā izšuvis. Tā varētu būt, kad jūs redzat to, ka to lentes kontūru uz neoriģinālajā šuvē. Vai tas ir bijis pēc ilgāk laika? Pilnīgi nožūstot sistēmā vispār, un izžūstot, jo arī, teiksim, griestiem to, teiksim, nevar tā redzēt, jo krāsu, teiksim, ar 2S krāsu, viņi ir tik matēti, un ir griesti, tad man atāca augstumot neredzot. Jā. Bet, teiksim, jau sienas uzklādot, teiksim, 5S vai 7S krāstis ar visu ar spīdumu, tad, teiksim, tā vieta nedaudz ir redzēt. Protams, tie... Kāpēc? Es atbildēšu, kāpēc. Mēs esam paši vainīgi. Mēs ar savu čaklumu, ar savu vēlmi parādīt, ka mēs esam labāki, esam sačakarējuši šo priekšstatu. Viņi zina, ka no mums var prasīt, un mēs izdarīsim. Neviens turks, neviens krievs, kas dzīvo Riazaņā, nestrādās tā, neparāks tādu kvalitāti kā profesionāls latvietis.
tā ir absolūta taisnība. Un šīs prasības pie lieliem logiem, spīdīgiem griestiem, ar lieliem apgaismojumiem, led lukturiem, nosektām plēvēm, tas ir pilnīgs absurds. Bet mēs mākam izdarīt arī tādos apstākļus, ko darbu labi. Tā ir, kas nav viegli. Maksā dārgi. Ok, tā. Ejam tālāk. Tātad mums nākamā pauze ir vienos un ir diezgan svarīgi tēmu šaktels. Man lūgums no visas zāles, ja es varētu atrast divus cilvēkus, kas būtu piekrituši man višķi palīdzēt un ņemt dalību mūsu seminārā, vēlams, lai viņi krāsotāji. Mēs viņam iedosim kombinzonus, nu, tad es būtu pateicīgs. Divi cilvēki, kas ir krāsotāji. Es varētu atrast starp 50, es ceru 50 cilvēkiem, divus. 70. 70. Divi krāsotāji ar pieredzi. Gribētu mirēt, ka tos cilvēks gaidīs ļoti būtisku balvu. Būtiska balva, bet tie, kas paši strādā. Viens, paldies, lūdzu, nākam šur. Un vēl vienu man vajag. Mūsu laba balva. Vēl viens. Super. Super. Atcerieties šos cilvēkus, lūdzu. Tā. Tamēr es stāstīšu, jūs varat viegli pārvietoties un uzteikties šī domā un piemērīt šos. Vienam derēs, otram varbūt būs nedaudz par lielu, sorry. Tā. Tātad, pirms mēs pārējām pie špakteļiem, vai mums ir neizrunāti jautājumi par šuvē? Un es gribētu aicināt kolēģi, kas stāv kājās. Es joprojām varu saskaitīt septiņas vietas uz krēsliem. Septiņu cilvēku var apsēsties, ja viņi ir savruši. Ja? Vai ir kādi jautājumi par šuvē? Un es gribētu tomēr vismaz vienu cilvēku ar negatīvu pieredzi, kas pateiktu, nu, vecīt, tu neesi man pārliecinājis par šīm te lentām. Es gribētu tā dzirdēt. Nopietni. Lūdzu, kāpēc? Mikrofons, kur ir? Mikrofons. Un argumenti, jā. Es uzskatu, ka horizontālajā šovēs pieņemsim, ja? Tomēr labāk ir naudas, tik mēs šeit slēmēt, nevis sienas, bet lēmēt. Labi. Jo viņš tāpat uz nulli, kad drīz vai viņi var nošpastlēt. Labi. Un tad nav jāšpastlē visu sienu. Var iztikt ar to, ka, nu, tad paši tos 30-35 centimetrus pietiek pilnīgi. Labi. Bet vertikālajās? Nu, vertikālajās, jā, jā. Es domāju, ka jūs labākas. Nu, ir labākas? Jā, nekārt nav. Jā. Un teiksim, tās arī, kur jūs no platējiem leķiem runājāt, teiksim, atcerdā vai kur. Tomēr ir arī dažas citas lentas, tāpēc ir plasmas ar gumijas tieši, nu, vidus, bet es tiešām amortizēju. Jā. Vispār nekāda problēma. Vecīgi, tev šodien paveicās. Vēl esi jāpinos, tu nāču. Nopietni. Nav variāna. Es negribēju to darīt, atzīšos. Bet laiks vēl ir, mēs iespēsim pie špaktelēšanas. Tu arī dabūsi balvu. Bet es fiziski spēcīgi, Džeks? Normāls, es kā, paspēj roku. Viss, normāls čāli. No kuriem tu esi? Paņem mikrofonu, izstāsti, kas tu esi, kamēr es sagatavošu kaut. Es esmu no Dubravka. No kuriem tu esi, ko tu dari? Es esmu no Rufa. Rufs? Super, ir dzirdēts. Tas, man liekas, ir mūsu klients. Veikals, jā, veikals, kas tirgu arī šo. Jā, mēs ļoti daudz ar kēdiski strādājam. Viņš vēl kādā. Tā? Labi. Tātad, pirms tu darīsi to, ko es tev likšu, tātad, pirms tu sāks vicināt kājas, kājas un rokas. Spiediena, pat ne pie stipiena, bet pie spiediena mitruma deformācijas, viņš rada ģipsijas spriedzi, un viņš izviet savu šeienu cauri. Viss švakā. Ar spiedi. Metoda. Uz spiedi, uz deformāciju. Tālāk. Stiklaugums, kā tu minēji, super plāns, iekrīt, bet te es tev pēc tam iedošu lāpstu, viņš tu apskatīsies, cik tad īsti normāli uzlīmojot lēņu, viņi iznāk ārā.
Stiklaudams ir super plāns, un uzlīmējot viņu, viņu tiešām praktiski nejūt. Bet viņa šīs fiziskās īpašības ir tikai nedaudz augstāks par sietlēm. Es vēlreiz uzsveru, papīrs ir 3-4 reizes spēcīgāks uz deformācijas. Nu jā, tā mēs piekrīt. Ja? Gala rezultāts arī šeit var uztaisīt labu rezultātu. Vienkārši jāpēc šāds. Tāpat arī es strādās stiklu šeit uz vārstā vai tādā? Uniflots, kā jau es minēju, uniflots ir ģipsis. Ģipsis ir stingrs, bet traustis. Modificēts ir normāls vārds, jā, man arī patīk viņu izmantot. Es nerunāju par uniflotu. Dipšu bāze špaktele. Dipšu bāze špaktele. Dipšu bāze špaktele. Ok. Nu, pārējiem pie lietas. Noliec mikrofonu. Tātad. Šeit ir smuka virsma. Mēs noņemsim skoču. Es negribēju viņu bojāt, bet nāksies. Man pašam interesanti. Es godīgi pasaku. Es nezinu rezultātu. Jums esi jāsaprot. Es nezinu rezultātu. Kāds būs rezultāts? Rezultāts ir, kurā gadījumā būs. Viņš būs, jo mēs darīsim lietas. Svarīgas lietas. Svarīgas lietas, lai rūfa pārstāv, pārliecināt par pretējo. Pareizi. Vai iespējams nepārliecināt. Tātad šeit tu redzat dipšu nošpaktelētu un nokrāsot vienreiz un divreiz. Šeit tu redzi papīru šuli, nošpaklēt un nokrāsot divreiz. Ir konstrukcija. Šīs puses. Čī. Tā. Op. Jā, super. Tā. No kreisās uz labo. Rūles ieturēti pagriezt otrādi, kas ir mans ieteikums. Šitā, pilnīgi pareizi. Tā. Strādājam žiglāk, tā lai iesvīst. Stop. Jā, ļoti labi. Mērcēm rūli. Ātri. Aiziet. Tā nav kritika, saprot pareizi. Tas ir vienkārši uzkopējā pieredze. Tā. Un izjūts. Neaizmirst izjūts. Man neņem vērā galvenais izjūts. Ko tu jūti, kad tu rūlē? Padomā par to. Atceries. Atceries sievu, atceries bērns. Atceries slikto priekšnieku. Izjūtas ir ļoti svarīgas. Vai atkal kaut kas labs? Viņš tagad pa tevi domā. Tā, super. Tā, mērcēm rūli. Višķīt vēl ar sieniņu. Izrūlē, ne tik biezi, izrūlē ar sieniņu. Viss. Tā. Atējam atpakaļ. Čik. Žigli. Tā. Vēl paējumus man, o, izrūlējam, kārtīgi, jā, žigli. Uzsārējam. Tā, ļoti labi, ļoti labi. Tā. Un tagad izlīdzinam faktūru. Tu zini, ko mums izlīdzināt faktūru augšas lai vienā virzienā, zini? Nē. Labi, izstāstīšu, atļausim. Tā. Tad, kad mēs krāsas esam uzpiepuši, viegli, tā kā meitene. Jā. Viegli, nespiegs, viegli. Rūs pats viss izdarīs, un rās viss izdarīs. Lūdzu, no viens mums uz otru, bet žigli. Nesiest rūli un vienmērīgi nolaižam. Pārlaidumu uztaisot vismaz 30% no rūļa. Super. Žigli. Ātrums ir svarīgs. Laiks ir nauna. Atējam atpakaļ ātri, vēlreiz no paštākuma. Super. Super. Žigli. Var krāsot no muguru, var ar rokām. Es viņu vietā uztaisītu kādu garām un krāsotu viegli ar rokām. Var ar muguru. Bet ja 1000 kvadrātmetri jānokrāstu, tad muguru būs beigta. Super. Viss. Atstājās. Neko neaizstīt. No vannīti. Tu krāso. Tā, kur vannīti? Iedo vannīti. Paskaidrojiet man lūdzu, cik ātri var nokrāsot ar šādu vannīti, ja man jākrāsot 100 kvadrātu. Ko es varu izdarīt?
tu palikši, lejot krāsu, rojot, manīt staigā pa zemi, nu, tā, loģiski. Ok, ja es krāsoju griezu vannas istabā, 3 kvadrāta metrs, visi kārtībā. Varbūt pareizās variants būtu spaini blakšnolikt vannīt tīru, ja? Samērcēt rūli, ja gar sienīt nav ērt, man ērti gar sienīt norulēt, es esmu pieredzis, ja? Bet, ja gar sienīt nav ērt, tad šitam vēl izrulē, ne? Bet vannīte nav pamatīstumēts krāsošana, te ir par to jādomā. Tātad laukums, apgaismojums, krāsas pots, lai to nekad nepietrūk krāsa, ielējam uzreiz to 10 litrus lielā spainī. Viss ir kārtībā. Izjūtas. Fiksē izjūtas, un es to paprasīšu izjūtas pēc tam. Tu jau jūti, vai ne? Atšķirību. Viņš jūta atšķirību, un es zinu, ko viņš pateiks. Bet šitā viņš kļūdīsies sievietē. Kā vienmēr blondīni izliksies pa brūnetu un otrādi. Būs problēmas veicis, toči būs. Neizvēlēsies pareizo, tad tad ieraudzīs vēl rezultātu. Tā, laiks. Super, izlīdzinājumu. Visi atstājumi. Ok, vēlreiz pārējiem, bet nu, šeit pietiek ar vienu reizi, jo es izsāšu atšķirīgi starp krāsām. Tā, liec atpakaļ dodā. Sadaļām, jā, tātad mēs redzam. Neiet, iet, visi, tad iepauzējam, tad iepauzējam visi. Tātad mēs redzam šeit divus stabiņus. Tagad es palūkšu nedaudz jūsu uzmanību nokoncentrēties. Reāli nokoncentrēties, jo arī mūsu klienti ļoti daudzi nesaprot šo te krāsu grupu atšķirību. Un šī krāsu grupa atšķirība izpaužās tā, ka mums ir krāsu piedāvājumā diva tipa krāsas. Ir 100% akrilu krāsas, kas ir ļoti izturīgas, mitruma izturīgas, un paredzēts iekšdarbiem. Un izņēmuma kārtā viņas ir tik izturīgas, ka viņas var izmantot arī ārā. Pie mūsu Latvijas tradīcijām, ko piedāvā citi ražotāji, analogu krāsu nav. Neviens krāsu ražotājs, kas piedāvā 5., 7., 10. Numuru krāsu, viņš nekad nepateiks, ka to krāsu var izmantot arī ārā fasādē. Mēs to uzrakstam uz bunčas. Mūsu 5. Numurs, 10. Numurs tiek izmantots ne tikai iekšdarbos kā sienu krāsa, bet viņa ir tik izturīga, ka viņa var izmantot arī ārā. Viņa ir atmosfēra izturīga, viņa stāv izturīga, viņa ir mitruma izturīga. Tas ir ļoti būtisks. Pie mums Latvijā ir stereotips, ka krāsa pēc izturības atšķirās ar matēnu pakāpi. Tā tas ir. Dzīvi matēnas krāsas ir... Teiksim, mazāk izturīgs pret vērste, pret mitrumu, spīdīgākas krāsas ir vairāk izturīgs. Bet Lūgers pasaka to, ka arī 5. Numurs ir ļoti izturīgs, un viņu var izmantot arī ārā. To jūs varēsiet pārliecināties, es izlasot uz buks, es parādīšu, kur tas ir rakstīts. Ne katrs ražotājs uzdrošināsies to uzrakstīt, jo tas, kas ir uzrakstīts, tas ir jāpierāda. Lūgers to ir pierādījis. Skandināvijā viņš to ir pierādījis. Un tieši tāpēc es gribu izstāstīt galvenās atšķirības par mūsu divām pamatgrupām. Tātad ir krāsas 5. Numurs, Flutex 5, Flutex 10, Flutex 3, kas ir 100% akrils. No šiem trijiem produktiem divus var izmantot arī ārā, viņi ir mitruma izturīgi un noturīgi pret atmosfēru. Un ir jaunās baudas krāsas, kas tiek apzīmētas ar tieši tiem pašiem numuriem, ar burtiņu S, Flutex 5, Plutex 2S, Plutex 7S, Plutex 20S. Tās ir kārdināli cita sastāva krāsas PVA lateksa bāzes. Šīm krāsām ir pilnīgi citas saistības stilvielas kā akrila krāsai. Un viņas fiziskās īpašības ļauj meistram, kam ir problēmas ar salīdzinošu lētu vai netik kvalitatīvu krāsu, izdarīt tādu rezultātu, ko viņš pats negaidīs. Man visu laiku vairāk klienti prasa, kā
īsti jums izdodas pārdot salīdzinoši dārgu produktu, jo pat iedodot vislielāko projekta cenu, kāda man ir iespējama, mana cena nebūs konkurētspējīga, jo plus mīnus it kā līdzīgās īpašības būs vienmēr citiem lētākā cenā. Kā jūs pārdodat? Kāpēc viņi spērk? Es saku, mūsu klients ir tas, kam ir kaut kas neiznācis ar citu produktu, viņš atnāk pie mums, vai ar mūsu produktu viņš pārliecinās, kad var izdarīt visu ok. Tā tiešām ir. Ja es kādu gribētu pārliecināt, nerunājot par krāsas īpašībām, es izdarīju tikai vienu. Es viņam iedotu spaini, ja tas būtu to vērts, 2S vai 7S, es esmu nokrāsot. Tu pats visu sapratīsi. Man nebūtu jāstāst par visām šīm gudrajām lietām. Es iedotu jaunās paudzes krāsu 5S, 2S vai 7S. Nokrāsot, tu pats visu redzēsi. Parasti tas nostrādā. Man nav bijis neviens klients, kas pateiktu, tu zini, man galīgi nepatīk slikta krāsa. Ir bijuši mājieni, bet ar tādu mēģinājumu ieriept, parādīt, nē, es palikšu pie savas taisnības, man nepatīk tā krāsa labā. Bet, nu, es izlasīju to mājieniņu acīs. Ok, tātad galvenās atšķirības, jūs redzat šeit divus stabus. Jaunās paudzes krāsa 2S, 5S, 7S, 20S, PVA Latvijas krāsa, kas atšķirās ar ļoti labu klājumu. Krāsa, varētu teikt, es uzskatu, dara brīnums, jo, lai citi profesionāli vai neprofesionāli mēs viņu uzklājam, viņi izlīdzinās un neatstāja ruļa pēdas, un ar šo krāsu ievērojam ilgās laiks iespēja darboties. Tātad tie konkrētas temperatūras, strādājot ar S krāsām, viņas daudz ilgāk apraujās un žūst nekā parastās akrila krāsas. Otrs stabiņš ir, teiksim tā, ekonomiskākā sērija savā klasē, kas sākās no apakšas, Airless 0.5 krāsa ar speciālām pildvielām, kas ir paredzēta pūšanai. Viņas galvenā īpašība, ka viņi veido viendabīgu klājumu pūšanu, tātad viņas konsistence ir ļoti šķitra, salīdzinot ar citām krāsām, un tā uzpildīšanas formula ir speciāli paredzēta pūšamā mašīnā. Uzreiz nodefinēšu, ko viņu vajadzētu varētu izmantot, teiksim, ja? Ja mums ir vidējas vai diezgan zemes prasības tie loģistikas centri, iespējams kaut kādu tirdzniecības veikalu, kur ir ķieģeļa sienas vai bloki, telpas, kur nav īpašas prasības pret to, kad sienā vai griestiem mums vajadzētu beres izturību. Tur droši var izmantot Airless 0.5, ja tie ir liela apjoma, mēs viņus varam uzpūst ar bezgaisa metodu. Krāsa ir salīdzinoši lēta, ļoti konkurētspējīga tirgu, viņai ir tikai viena bāze, tātad var uzturēt gaišos toņus, un uz lieliem projektiem, kur vajag iedot labu cenu piedāvājumu, ļoti labs piedāvājums. Šobrīd šo krāsu es esmu piedāvājis objektā, kur ir 30 000 kvadrātu metri krāsošanas, tas ir Bukateks objekts, loģistikas noliktavas Valdaučos. Viņi izskatīs šo jautājumu, bet šobrīd mēs turamies ļoti normāli, ja, un mūsu tas cenu diapazons ir ļoti apmierinošs. Un arī rezultāts, kas tur tika parādīts, sekspējā ar pūšanu, viņus apmierināja. Tātad, nākamais produkts, Flutex 3, griestu krāsu uz akrila bāzes, mēs pēc tam vēl atpārdosim tos klājumus, un es parādīšu. Tātad, normālu griestu krāsa, kur ir jānovērtē situāciju un cilvēkam, ja ir labs apgaismojums, jābūt profesionāli, ir jāstrādā ātri un pareizi. Lai ar trīnieku norulētu lielu laukumu, tas ir 60, 70, 80, 100 kvadrātmetri, viņam jābūt vai no diviem, vai no vienam ļoti ātram profesionāli. Šī krāsa žūst ātrāk nekā mūsu 2S krāsa, un viņai nav šīs īpašās piedevas. Salīdzinoši konkurētspējīgs, diezgan lēts produkts manā uztverē. Man nav gadījies neviens objekts, kur mēs nevarētu konkurēt ar šo cenu. Tas ir tam, kam interesē cenu. Es runāju reāli no pieredzes, ja, lai jūs saprastu. Flutex 5 sākās tātad sērija, kas ir mitrum izturīga. Piektais numurs mitrum izturīgs. Šo krāsu tātad varētu izmantot sienā.
un mitrām talpām priestiem, galvenais iegums ar šo produktu, kas jums jāpatur prātā, jo cilvēki bieži putro, kādu produktu man izmantoja mitrām talpām. No zviedru, ja es nešaubos, pieredzes nāc tieši šis moments, kad krāsas iedalās pēc eksploatācijas no zemākā uz augstāku. Un bieži vien saka, ja tev vajag mitrās talpās, ņem 20. Numuru. Krāsotēm nepatīk 20. Numurs, jo ar viņu visu arī strādā, viņš ir spīdīgs, un viņu ļoti grūti, kā saka, izlīdzināt tā, lai viņš būtu viendabīgs. 5. Numurs, ja man uzdod jautājumu, es droši varu ieteikt mitrās talpās ar paaugstinātu mitrumu. Samazgu, kuri ventilācijas 5. Numuru var izmantot bez problēmām priestasienas. Ne stipri matēta, bet matēta krāsa, kuru var izmantot griezu krāsošanai. Samazgos telpās, kur ir, teiksim, vidējas prasības, var izmantot sienu krāsošanai. Akrie krāsa ļoti izturīga, ļoti izturīga. Un 10. Numurs, kas ir ļoti izturīgs, viņam ir pusspīdīgs efekts vai zīdspīdīgs efekts. Ja? Nav spīdums, bet nelies spīdumiņš, mēs apskatīsimies stendā, to varēs redzēt. Ļoti izturīga krāsa. Kā teica mans kolēģis, viņš ir vecīgs, bet šitās krāsas nevar nomazgāt rokas. Nedēļa jāstaigā, ja tu nestrādā ar cipriem, krāsu no nagiem nevar dabūt nost. Ļoti stiprs produkts, 100 punktu var izmantot šī gadījumā mitrās telpās, telpās ar paaugstinātu eksploatācijas prasību. Skolas, koridori, virtuves, tur, kur ir nepieciešams mazgāt berzēt tīrīt. Gadus 10. Strādājas uzņēmumā Aila, vairuma tirzniecība, kas bija viens no pirmajiem, kas ieviesa Latvijā sadalību. Mēs reāli bijām tie, kas, ja nešaubos līdz 2000. Gadam, Aila darbojās, kas līdz kuram gadam? Septītam. Septītam, sorry, laiks iet. Mēs reāli darbojamies pa veikalu ķēdē, mums bija meistartīkls, pēc tam mēs apvienojamies, ka tāpēks bija tāpēks pro meistars, un mēs bijām lielākā vairuma tirzniecība, kas nodarbojās ar sadalību pārdošanu. Lūk, un man nebija iedokļa. Es zināju, ka sadalības ir labs, 2000. Gadā sadalības bija labs, un es neko citu nezināju. Viss bija okei. Okay. Sāku pirgot lūgiem, nebija viedokļa. Kā pārdot? Šeši saka, laba krāsa, davai, veči, kas ir? Nu, pirgojam. Tieši tā, kā es iepriekš teicu, es neko nezināju. Es iedevu burku, saka, vecīti, pamēģi, pasaka man kaut ko labu. Pamēģināju, pateica labu. Viss sanāca. Reāli viss sanāca. Šī pieredze man nāca laiku pa laika, kad klients tiešām pasaka, vecīti, laba krāsa, man patika. Cena kožās, bet krāsa izdzēvēs. Pamat klients bija tas, kam nesanāca lielu griestu viendabīgas klājumas, kas ir ļoti būtiski. Ja ir lieli logi, liels apgaismojums, nešaubīgi jāņem divēs. Vakar atnāca vēl viens klients, diezgan sens klients, viņu neredz varbūt, man liekas, ka viņam ir šodien jābūt, viņš ir klausies. Man vajag nokrāsot lielus griestu sev, kaut ko lētu iedot. Kaut ko lētu, tas ir pirmais. Es saku, vecīt. Viņš sev taisi, nu kā lēni, šeit, nu, man viss kārtībā, 3-3-5, tu neredzēsi. Es ar tā ir tavu izvēli. Vai nu trīnieks, vai nu dīvēsi. Es nezinu, ko viņš nopirka, es viņam pastāstīju pāris piemērs, es domāju, ka viņam pielic. Ceru, viņš nopirka dīvēsi. Tātad jāatcerās viena lieta. Atkal jānovērtē situāciju. Tieši to pašu varu pateikt par pāriem produktiem. 7S. Ļoti laba krāsa sienā. 5S, ļoti laba krāsa sienā. 20S, ļoti laba krāsa telpās ar paaugstinātu eksploatāciju. Mitrās telpās arī. Tāpat kā 5 un 10. Tātad, ja mēs runājam par mitrām telpām, 5, 10, 20, 10 mitrām telpām. Plūgerim jāpiezīmē, ir vēl speciāli produkti, speciāli vātruma sistēma, kas ir izstrādāta Skandināvijā, kur speciālā vātruma grunts un vātruma krāsa 35. Spīduma numurs patāk. Šī krāsa ar šo sistēmu ļauj krāsot tādās vietās, kur jums ir nolīmēta stikla tapete un no dušas ūdens līst visu laiku. Visu laiku. Un Skandināvijā ir ļoti populāras tādas sistēmas, kur neizmanto flīzes, es nezinu kāpēc, bet izmanto stikla tapete, duša telpā un līst ūdens virsū.
to krāsu šo punktu izmantojot, viņa tiešām tur nelaiž savu šo ūdeni ilgstoši atrodoties ūdeni. Viņai ir funkcija piedevs, kas neveido pelēju un ļoti noturīgi peres izturīgi krāsu. Lūk. Tātad par slaidu runājot, tātad ievēršamies vēlreiz. Ieteks 5 atkrāv krāsu, krāsu sienām, priestiem, labas ekspēja, noturīgi pret versi, mitru izturīga un kopjama. Izmantojam iekšdarbos un ārējos darbos. Uzskat, ka labs produkts. Plutex 5S, šīs divas krāsas mēs šeit salīdzināsim. Tātad ir krāsa uz modificētās PVA latex bāzes, krāsa sienām priestiem, labas ekspēja, noturīgi pret versi, mitru izturīga kopjama. Tikai iekšdarbos. Es uzsveru, tikai iekšdarbos. Divi kā līdzīgi produkti. Tikai iekšdarbos šai ir mitru izturīgi pakāp augstāk. Var izmantot, ja vajag izņēmuma kārta arī ārdarbos. Ir iespējams ilgāks izstrādes laiks, ko es jau minēju, visām mēsu grupas krāsām ilgāks izstrādes laiks. Neatstāja rūļa pēdas, izlīdzina rūļa faktūru. Ir iespējams krāsot mazāku laukumu un varbūt pat viņu pielabot. Ja mēs runājam par pielabošanu, pilnīgi viennozīmīgi var pateikt savu pieredzi. Ar es krāsām, ja nav īpaši apgaismojums, kā es teicu, lielie logi, kas spīd uz griestiem, vai garas sienas, kur galā ir logs, zimpunktu var pielabot ar šīm es krāsām, to neviens neatradīs un nepamanīs. Ja ir specifisks apgaismojums, es pietrītu, ka to izdarīt diezgan grūti, to defektu pie šīs apgaismojumu vienalga var saskatīt. Bet ar akrilkrāsām pielabot to nevar. Nevienā apgaismojumā. Jebkurā gadījumā tu pierulēs, faktūra neizlīdzinās un krāsa liekās kārta uz kārtu. Bišķi uzīmējuši vienu schēmu, lai saprastu, kā strādā šīs krāsas. Atšķirības starp akrilu. Akrils. Te būs S. Šeit jums ir uzklāta kārta ar krāsu. Ļoti būtiskā krāsot šīs akrila krāsas. Viņas jākrāso profesionāli, lai izlīdzinātu faktūru. Ja mēs ielabojam vai liekam nākamo kārtu, akrils ir diezgan stingrs materiāls, un kārta liekās uz kārtu, veidojot vēl lielāku faktūru. Nākamā kārta būs vēl lielāka faktūra. Nākamā kārta vēl lielāka faktūra. Jo šeit ir vairāk kļūdes atšķirības faktūrā. Ar katru kārtu jūs taisīsiet vēl lielāku faktūru un kļūdes būs redzamākas. Es krāsu kā strādā. Mēs izvēlamies rulli un klājam pirmo kārtu. Krāsai žūstot šī pati kārta, ko es pats esmu novērojis, viņa izvalkās. Tā ir. Viņa paliek lēzenāk. Nākamā kārta, šī gadījumā, ja mēs klājam uz šo lēzeno kārtu, mēs atkal uzklājam kārtu. Nākamajā etapā viņa atkal izlīdzinās. Atšķirība saprotat starp divām reizēm, starp diviem variantiem. Ir skaidrs? Ja? Tā ir tā galvenā atšķirība. Krāsojot es krāsu, faktūru izlīdzinās. Mēs veiksim testus ar 5 numuru un 5S. Man jau zinām divi palīgi, abi divi. Nē, sorry, es atvainojos, vajadzēs vienu. Jo te ir svarīgi, lai viena roka un viens cilvēks uzkrāso vienu produktu un otru, lai mēs redzam, kāds ir rezultāts un viņš izstās savas izjūtas. Pat cik tiks ir tikai divi laukumi, nu, diemžēl vajadzēs vienu. Kurš ir labāks krāsotājs? Labs krāsotājs? Nu, esi krāsojies, 1000 kvadrātmetrs, es nokrāsojies pēc savu zīmi. Es ir 1000 nokrāsojies. Kurš nāks? Ok. Jā. Nav ko gaidīt. Laiks ir nav. Laika nav. Tā. Tātad tā. Nere, te viss ir sagatavots. Tev nekas baigi, te nav jādara. Tātad, es iešu viņu tālāk, es palūkšu tevi palīdzēt viņam. Tātad ir divi svaiņi. Ir numuri. Jums ir jāsagatavojas, ka mēs runājam tālāk, lai pārējiem no garlēcīgi. Šitam mēs lējam piecinieku, šitam mēs lējam 5S. Vajadzētu uzjaukt piškrāsu, teikt kociņu. Miks arī neliksim, uzjauksim, ja? Viņi nostāvēsies.
ja? Uzjaucam uz ķīliem, kuriem viens maiņas sagatavo, viņiem otrs maiņas sagatavo. Tā. Ruļi ir speciāli atrulēti, nu, cik atrulēti? Viņi atrulēti uz šiem sendiem, ja? Nu, lai galīgi šremēt pūk. Tā, nākamo slaidu vēl. Tātad, šeit es atkārtošos, jā, te ir tas, ko es biju minējis, tātad ir akrila krāsa futeks, lateks PVA krāsa futeks. Te ir minētas grupas, kuru produktu izmanto, tātad parastā krāsa trīnieks sausajām talpām griestiem, futeks 5 mitrām talpām un sausām talpām sienām griestiem. Vēl pateikšu, kur ļoti labi izmantot futeks 5. Parasti ir diezgan liela problēma, gan 5S, ja dizainers izvēlās tukšo torni. Nu, ir tieši gadies, ka izvēlās tukšo torni gan griestiem, gan sienām. Ja man prasītu, kādu produktu es piedāvātu, es viennozīmīgi izvēlētos 5S. Pirmkārt, tā ir zemākā matēja pakāpa, kuru var ietonēt. Plūgi ir tukši šokolādes torni, nāma torni, sarkana torni, bordo torni. Šie visi problemātiskie toļi, ar kuriem vienmēr ir problēmas. Cevišķi ir priesti, ir gari, galā ir loks, nu, ir problēmas viņiem. Ja? Tātad es izvēlētos jaunās kaulas krāsu 5S. Viņa, protams, nav dziņa matēta kā trīnieks, divnieks. Ar viņu ir jāstrādā diezgan profesionāli, bet tam piedevām viņa izdarīs savu vietu, ka viņa viennozīmīgi būs laba savā kategorijā. Ruļu pērns. Neredzēs, ja mēs strādājam pietiekuši. Tur tika ienestēti ļoti augsti naudas līdzekļi, lielu līdzekļi. Uzņēmējs, kam pieder šis, teiksim, bazārs saucamais, ir izvēlējis uztaisīt neatbilstošam reģionam ekskluzīvu kulināriju. Stop, bez atļaujas jau sākām. Sorry, tā, šitā nekad nekrāsojam. Tātad tātu uz pagarinātāju. Žigi. Krāsas ir pietiekoši daudz teikt. Krāsu vajag vairāk. Ja tu sasūcinās rūlu, tur vairs nekas nebūs. Lejam iekšā krāsu. Vairāk krāsas paturēšu. Tātad uzreiz runājam par kļūdām. Nekad nerūlēm tā, kā viņš rūlē, lai cik tas būtu augsti. Jo tā, kā viņš rūlē, viņš neko neredz. Viņš reāli neko neredz. Lejam iekšā. Labi? Tā. Šito mēs noņemam šādi, tā. Ja krāsotāji nav pārinieks vai nav prožektors, tā, tad viņam jānodrošina savu darbu laukumu, skociņu sturienieku. Nodrošināt darbu laukumu jāpārliecinās, ka viņam nekas netraucēs. Ļoti būtiski lieta. Viņam šobrīd traucē viss, pilnīgi viss, kas ir iespējams. Svaini šeit. Prožektors uz otru pusi, šeit. Šitie? Tā. Muļus. Ļoti labi. Tā. Burku noņem mosti, viņi tev traucēs. Malā. Tā. Tātad. Kāpēc nefiksējās? Kāpēc nefiksējās, bet labi. Aspēr. Tā. Garums labs? Nevajag garāt. Tā. Tagad kārtīgi samērcēm rūlu, pilu ar prāsu un gar sieniņām viši te pārulēm. Droši. Pie krāsošanas jāatcerās vienu lietu. Labāk, lai krāsa ir vairāk uz sienas un rūlī nekā tas ir mazāk. Tas ir jūsu vērtības dēļ. Kā man teica atkal viens labs cilvēks, kur es labi pazīstu, tā kad es krāsoju, man jāvēl krāso labi, visam jābūt netīrā. Tā ir pareizi krāsošana. Tā. Sarā. Gandrīz, jā. Es ieteiktu uzreiz šo šauro līniju un laist līdz lejē, nebaidies nosmērēt, līdz lejē visu laukumu, neņem tik plati, ņem šaurāk un garāk. Jā. Krāso racīt, un pēc dzirdes. Jā. Klausās. Man vajadzēja ūdiņiem uztaisīt. Aiziet acis. Līdz skočam, droši var arī uz skoču uziet virsū tur, ja? Tātad sāks no šitās puses. Šī. Tā. Ot.
noteikti pagriezt otrādi. Tas ir mans ieteikums. Šitā, pilnīgi pareizi. Tā. Tā. Strādāt žiglā, tā lai iesvīstu. Stop. Jā, ļoti labi. Vērcēm roli. Ātri, ātri. Aiziet. Tā nav pitika, saprot pareizi. Tas ir vienkārši mūsu kopējā pieredze. Tā. Un izjūts. Neaizmirst izjūts. Mani neņem vērā galvenais izjūts. Ko tu jūti, kad tu rulē? Padomā par to. Atceries. Atceries sievu, atceries bērns, atceries slikto priekšnieku. Izjūtas ir ļoti svarīgas. Vai atkal kaut kas labs? Viņš tagad par tevi domā. Tā, super. Tā, mērcēm rūli. Viši vēl ar sieniņu. Izrūlē, ne tik piezi, izrūlē ar sieniņu. Visi. Tā. Atēm atpakaļ. Či, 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 či. Žigli, žigli. Tā. Vēl pājām uz mums. O, izrūlējam. Kārtīgi, jā. Žigli, žigli. Uz sārējam. Tā, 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 tā. Ļoti labi, ļoti labi. Tā. Un tagad izlīdzinam faktūru. Tu zini, ko mums izlīdzināt faktūru. Augšas lēk vienā virzienā. Zini? Nē, labi, izstāstīšu, atļausim. Tā, tad, kad mēs krāsu esam uzpiekuši, viegli, viegli, tā kā meitene. Jā. Ja? Viegli, nespiekst, viegli, viegli. Rūls pats viss izdarīs un krāsu viss izdarīs. Lūdzu, no viens puses uz otru, bet žigli. Nespiekst rūli un vienmērīgi nolaižam. Pārlaidot un uztaisot vismaz 30% no rūļa. Super. Žigli, žigli. Ātrums ir svarīgs. Laiks ir nauda. Atēm atpakaļ ātri. Vēlreiz. No paštāpuma. Super. Super. Super, super, super. Žigli, žigli. Var krāsot ar muguru, var ar rokām. Es viņu vietā uztaisītu kātu garām un krāsotu viegli ar rokām. Var ar muguru. Bet ja 1000 kvadrātmetri jānokrāsot, tad muguru būs veikta. Super, viss atstājām, neko neaizstiepam. Visu pārējo izvirīgas krāsas ticat neņemam mūsu nekādā gadījumā, vēl vien tā. Tagad nākamo neņemam. Izjūtas atceramies. Apmēram, jā? Ja? Tā pagaidīt, tā, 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 tā. Tā, laukinu, neaizmirst laukinu, izveido sev laukinu. Spainu citā pusē, nē, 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 nē. Šī pusē spaini, tu ies no turienes uz šeit. Jo lūk, tur tev būs tur, tu pats sev traucēs. Podu noņemos, krāsa pamaz. Labi, tev pietiks, tev pietiks. Aiziet. Izrūlējam, samērcēt kārtīgi. Es nepavēlu to visu stāstu, ja? Jo tagad man krāsotājs atnāk un pasaka, tu zini, iedod man vannīti, iedod man vannīti, tu krāso. Tā, kur vannīti? Iedod vannīti. Tā, paskaidrojiet man lūdzu, cik ātri var nokrāsot ar šādu vannīti, ja man jākrāso ir 100 kvadrāti. Ko es varu izdarīt? Vils vai viens vis vai kvadrāti? Es man muļķi palikšu, lejot krāsu, rūlējot, vannīti staigā pa zemi. Nu, nu, tā, loģiski. Ok, ja es krāsoju griezu vannas istabā, 3 kvadrāti metrs, visi kārtībā. Varbūt pareizāks variants būs pārējiem blakš nolikt vannīti tīru, ja? Samērcēt rūli, ja gar sieniņu nav ērti, man ērti gar sieniņu norūlēt, es esmu pieredzis, ja? Bet ja gar sieniņu nav ērti, tad šitā vēl izrūlēja, ja? Bet vannīte nav pamata instruments krāsošana, te ir par to jādomā. Tātad laukums, apgaismojums, krāsas pots, lai to nekad nepietrūk krāsa, ielējam uzreiz to 10 litrus lielā spainī. Visi kārtībā. Super. Izjūtas. Fiksē izjūtas. Un es to paprasīšu izjūtas pēc tam. Tu jau jūti, vai ne? Atšķirību. Viņš jūta atšķirību. Un es zinu, ko viņš pateiks. Bet šitai viņš kļūdīsies sievietē. Kā vienmēr blondīni izlīsies pa brunetu un otrādi. Būs problēmas, veids, toči būs.
neizvēlēsies pareizo, tad tu ieraudzīsi vēl rezultātu. Tā, laiks. Super, izlīdzinājumi. Visi atstāju. Nu, ok, vēlreiz pārējām, bet nu, šeit pietiek, ka vienu reizi jūs izstāšīs atšķirīgs tarp krāsām. Tā, liec atpakaļ potā. Šito te šeit. Tā, šito šeit. Tā, tagad es gribu dzirdēt tavus izjūtas. Jo tas ir tests, saprot. Tas nav vienkārši tā, kad... Jā, nu, es krāsoju, tiem es vakar neaizgūtu. Jā. Arī mans pārnieks, viņš to pašu pateica, ka pirmais iekvārši šeit es nekārši, tu bija tāvis krāsas, bet šī saimnieka nav jātāk. Tagad viņš krāsoja to krāsu, viņš bija tāda plastiska, tāda maiga, tā krāsošana. Jā. Tātad tu runā pa 5S? Nē, es runāju pa 5S. Jā, bet tavas izjūtas mani interesē. Neko pārnieks, konkrēts jautājums. Šī brīža jautājums, ar kuru krāsu bija vieglāk krāsot? Ar vienu vai otru? Principā bija vieglāk krāsot šajā gadījumā, jo es neesmu parasto 5 lietos. Jā. Ar 5 bija labāk krāsot. Jā. Ar 5S bija nedaudz, nu, smagnējā. Smagnējā. Tā. Jā, jā. Bet par cik es pirms tam esmu krāsojis smagnējā, krāsojā kaut kādā tika vēlā. Jā. Kaut kā tādā. Tad, nu, savādā krāsojās. Ok. Tādā maigā, tādā. Un otro kārtu, kā izskatīsies piesniegšana, 5S, mēs to visu redzēsim. Mēs redzēsim, kur ir ruļu pēdus, kur nav. Varbūt abos variantos mēs būs ruļu pēdus, bet tā tiešām ir. Šīs PVA latiks krāsītas ir plastiskāks, magnējāks, kā es arī minēju. Tur ir daudz visādas pilnvielas un labas lietas, un viņa izvelkās. Jau, kad krāso, tu jūti, ka viņa tā kā velkās. Ja? Šitā ir daudz vieglāka krāsa, daudz vieglāka krāsa. Mēs tagad skatāmies pret gaismu. Šī jau ir apķērusies apšu, un šī siena ir mitra. Tas ir ļoti būtiski. Tas apstiprina tos manus vārdus. Šito viņš krāsoja pēdējo, es nepavēlu tur iedevu pēdējo. Šito viņš krāsoja pirmo. Šī jau ir apķērusies, šī vēl ir mitra. Nu, prožektors un keizgrīti, bet lecs neuzsilda. Ja? Tātad, ko es minēju? Es krāsu, jaunās paudzes krāsu, paildzināta žukšana. Faktūras izlīdzināšana. Akrilkrāsu, kurām nav šīs te speciālās piedevas, viņa šūst ilgāk, ātrāk un izlīdzināšu švakāk. To mēs redzēsim turpmāk. Labi, pagaidām paldies, bet būs vēl otrā kārta. Tā, braucam tālāk. Tā, šo tas jau bija laikam, jā? Un ik pa laikam jūs redzat atšķirīt, jūs papētat, šī jau būs sausa, šī būs mitra. Tā būs. Krāsu uzklāšana ar bezgaisa kompresoru, ja, mums laikam nākamais. Pirms tu uzspēlēji to kompresoru, tad sagatavo tev siltu platu, ja. Noņem to smaicu, noņem to to. Par krāsām vēl, to mēs vēl atsevišķi izrunāsim, bet paralēli, kamēr kolēģis gatavojās, es gribu parādīt, jūs pēc tam varēsiet pienākt trīs mūsu ruļus. Ruļu klāsts mums ir vairāk kā 7-8 veidi apmērā, bet šobrīd, ko visi var pateikt, nevajag nostums šeit, jā. Pēc pagājušā gada apmeklējuma Dānijā pats priekš sevis esi atklājis ļoti labu ruļu, kas man ļoti patīk, kas ir pret visiem fizikas likumiem, jo līdz šī ir bijis tā, ka jo garāka spalva, jo vairāk ruļus uzsūt sev līdz sevī krāsu un jo rupjāka faktūra. Ieklausieties manos vārdos. Šis ir vienīgais ruļš šobrīd, ko es zinu, ar šādu mikro šķietru spārklājumu, kur spalvas biezums ir 18 mm, bet viņš taisa super smalku faktūru. Super smalku faktūru. Ja? Šeit šī faktūra ir redzama. 18 mm iesūts pie vienā piegājienā litru krāsas, litru, kas nav maz, un uztaisa super smalku faktūru. Šeit ir praktiski tāda pati spalga, 21, bet viņi ir būtiski rupjāki. Šito es nodefinētu par rupi faktūru Latvijas izpausmē. Un šeit
spalas biezums ir 22, šis ir traktors, tā vairs nav papildus. Ja vajag kaut ko noslēgt, uzrulē no šito rūli, neredzēs neko. Populārākais rūlis Skandināvijā. Šis un šis. Šādu neizmanto, nemaz. Šitā neizmanto, nemaz. Ja? Jūs vēlāk varēsiet atnākt, es varādīšu izstāstīšu. Ja? Vienkārši atšķirīgi par rūļiem. Ja? Par šo es uzsveru. Man šis rūlis ir ļoti, ļoti patīk. Ja? Visiem šiem rūļiem ir koniskā forma. Visiem šiem rūļiem ir labels long life, īpaši ilgas eksploatācijā. Tātad ir arī citi rūļi. Teiksim šādi. Ja? Nu, šāds rūlis arī ļoti labs samācu spalvu, bet pie augstiem griestiem es neizvēlētos. Ja jākrāso 2,5-2,6, viņš ir ok, uztaisa ideja faktūru. Ja? Bet diezgan sarežģīti arī krāso. Priekš manis vēlreiz saka, citi cilvēki, tik instrumenti. Ja? Katram jāatrod savus instrumentus. Es iesaku pamēģināt šo, man ļoti patīk. Šis vai šis vidējā faktūra rūpjā ir strīpainais, baltais ar mikro šiedru ir super smalu faktūru. Pēc tam papētiet, kāda šeit faktūra jūs redzēsiet. Tas ir baltais rūls ar lielu spalu, kas uzsūks lipru. Kāpēc ir svarīgi daudz uzsūk krāsas? Jūs paši redzējāt, mūsu kolēģis, kad sāka, nu, mēs visi mācāmies svarīgo nezināju. Viņš sāka ar nelielu krāsu daudzumu sienas, krāsot vienu fragmentu uz sānu. Viņa uzdevums ir nokrāsot fragmentu no augšas līdz lejai, konkrēti apjūmu, jo ja šī siena būtu nepārtraukta gara, kā šeit 10 metri, tad tavs uzdevums būtu, es nevicināšu ar rūli, bet to krāsošanas darbu veikt šādi. Tu uztriep litru krāsas, vai 2 litrus, uz šo laukumu, no augšu līdz lejai, atgriezies, izlīdzeni. Atkarībā no izvēlētās krāsas vienu vai divu reizi. Es krāsu jāizlīdzinu ilgāk nekā parastās akrila krāsas. Izlīdzināju, ejam tālāk, uztriepjam 2 litrus ar krāsu, atgriežamies atpakaļ, izlīdzinam vienu vai divas reizes. Un ejam tālāk. Tu iesāki višsavādāk ceļ, tu sāki rulēt ar roku, līdz vidu un gāju uz priekšu, nu, nelielu fragmentu, tev ir pārtraukums. Ja tev būtu gara siena jānorulē, tas rezultāts vienmēr būs sliktāks. Šis rezultāts būs labāks, es tev garantēju. Tu būs pats pārsteigts, tici man. Ok. Tā, kamēr es stāstīšu, tu vari sākt. Atstājam šeit to būs, ne? Jā, pagaidām jā, pagaidām es atstājam viņš šeit, jo mums pēc tam būs, nē, neatstājam. Tā, abi divi džeki našu. Nē, viens. Jau tas, kas prāsoja. Tā, paņem smaiņi, rūvīgi visi uz to pusi. Šito. Skurien. Nepieskries sienai galvenais. Tā, ok. Super. Tā. Rūdus noliek savu preti. Tātad šobrīd mēs parādīsim divas metodas ar diviem aparātiem. Mans kolēģis uzpūdīs līsti ar mazo aparāti. Un tātad paņemam būks, paturēsim palīdzēšanu pili. Tā. Tagad te mums baigi pūtēt kūtās tā pieeja. Es, protams, atvainojos, tajā zālē mums nebūs redzams. Bet, nu, kā, mēs pagāzīsim. Jā, taču, ne? Tikā, izvērstumu. Go. Ir labāk redzams, ok? Tā, tagad. Porsche mašīna, Rapo ražojums. Tur var pamēģināt, jā, tur var patiesot. Tātad šī mašīna paredzēta ūdens bāzes un šīnā tā ir bāzes krāsā dažādām konsistencēm. Labāk, lai tā konsistence ir viegla, ar viņu var būt plaši, veici, ūdens bāzes krāsu, griestiem, karnīzes, plēdes, durvis. Visa veida krāsa izņemot šķīdinātāju un smagās krāsas.
tas ir uz kaut kādām uzlīmotām Eiropas bāzēm. Tam ir paredzēts jau nākamā līmeņa modelis, kas maksās divreiz dārgāk par šito. Šitas ir vidējais modelis. Ja? Mēs praktiski izmantojam tādos gadījumos, kad mums vajag ērtu nokrāsot karnīs, ja? Ir sagatavots karnīs un viņas vajag piepūst, vai gruntējošo kārtu, vai finišu kārtu, lai nelādētu iekšā lielo mašīnu, kurš ļaukā ir 3 līdz 4 litri 15 metros. Mēs ieskrūvējam litriņu un nopūšam smuki karnīs ja, ar 2S vai kādu citu krāsu. Ja. Tad šitam ir sagatavot karnīzī, nu, vienkārši lūdzu nodemonstrē, nokrāso, lai pēc tam, kad karnīs nožūst, mēs varam apskatīties, kā tas izskatās. Teiksim, parādi atsevišķi, lai var redzēt. Nē, nē, tu to nevajag. Jā, jā, savu aparātu, nekur neiebro, būs vajadzīgs. Tā, kamēr Rūdzi gatavu aparātu, es bišķi izstāstīšu par tām lietām. Ā, nē, jāprast tā. Vai šeit daudz cilvēku, kam interesē bezgaisa pūšana un vispār pūšana? Tātad tu ir Rūdzi nopūtīs arī sienu, tas nekas, ka te es vajag špatelu. Gatavs, ne? Mums to sānu loks var patestēt, ja? Ar to neiet ūdens. Ar to bija ūdens diezgan daudz. Mums to patestēt, žigi, žigi. Tātī pēc to prieku. Neaizmest arī augstu, kas prausas pieregulē. Ok. Tagad zem leiti pieregulē, jo tev no augšu jāsāk. Nu, nokrāso mums šito fragmentu. Mums, ja es to pabūšu? Jā. Šito te fragmentu. Uzmanīgi fotoaparātu vēl, lai neatsit atpakaļ. Ok, šis ir seminārs, mans kolēģis ir izdarījis kļūdu, bet lai viņš turpina. Dari, dari, dari savu darbu. Respirātoru? Jā, labi, dari. Te nav laukums, bet nu, parasti vajadzētu izmantot obligātu respirātoru, labu respirātoru. Šeit, bet apstājas šeit un lauzienu krāsē taisīja šeit, ārpus krāsējumā laukumu. Šeit tieši tāpat. Viņš krāsoja tā, lai neapstāto šī te sektorā. Viņš apstājas šī sektorā. Pavēlkot nospurt, tad turpinot. Viss var likt atpakaļ skalot, ka tu ir es mašīna, bet tu mēs tiešām pēdīsim no citu produktu. Tātad, kas ir svarīgi, ja pūkšanas? Ejam pa punktiem. Tātad, novērtēt situāciju. Tas ir tieši tas pats, ko es stāstīju. Kolēģi strādāja par Rūdu. Tā, noliksim šito. Kopā. Rūdu? Ā, Rūdu ir palīdzīgi, noliks jūs noliks. Noliks pats. Šaldi.
Tātad, novērtēt situāciju un darbu apstākļus. Ko nozīmē kūšana? Ja mums ir lieli viesti, tie ir 100 kvadrātmetri, 200 kvadrātmetri, 300 kvadrātmetri, mums vajag ļoti labu kvalitāti, es vienmēr iesaku izmantot uzpūšanas metodi. Nekas labāks nebūs, neviens rūls, neviens profesionālais rulētājs nekad neaizvietos šo sistēmu, jo tikai šāda sistēma būs viss kvalitatīvākā sistēma. Par to es esmu absolūti pārliecināts un praktiski pēdējos 3 gadus mēs vispār vairs nerulējam briesus tikai izņēmuma gadījumā, ja mums ir slinkums nosēt jau tur, kur ir mēbeles, tikai tad mēs rulējam ar rulīju briesus. Tikai ar kūšanu kvalitāti zevesta. Jūs varēsiet pārliecināties, kad nožūs krāsa, viņš vēlāk tiek atskīties, kāds izskatās. YouTube arī mūsu video rūlīši, plūgi ar jūrmalu, ko redzēt, kurš izcilvēks un citi cilvēki būšu objektus, kuri parādīja, kā tas izskatās ar visām karnīzēm. Galvenā priekšrocība būšanai, ka mēs varam nogūst lielu lauku bez nevienas pārējais, neredzēs nekādas, teiksim, tur gaisa efektu pārējais, neredzēs plankumus, neko neredzēs. Pūšot krāsu, kas ir jāņem vērā, vienmēr jāatbrīvo laukums. Ja mums ir liela istaba, liela talpums, nevienīs būs spaiņi, vēl kaut kāds lietas, mums ir brīvi jāpārvietojās pa laukumu. Pūšot griestus ir jāizvēlās virziens. Šeit visi tie punkti tiek. Ejam pa punktiem. Izvēlēties pareizo produktu. Kā es minēju, mums ir divi produkti. Ir speciāls aerolis produkts, kas ir mazbudžeta kategorijā. Viņš pietiekoši labs, viņa ķīmiskais sastāvs un konsistencija uztaisīta tādi, lai viņš vienmērīgi uzklātos un nebūtu šo pārēju. Bet viņa fiziskās īpašības ir diezgan zemes. Ja mēs runājam par baltu, aerolis 0,5 nav balta krāsa, viņa netīra balta. Bet ja mums nav, nav ar ko salīdzināt, tad viņa ir balta. Ja mēs nokrāsot loksnes aerolis un loksnes 2S, mēs redzētu lielu kontrastu baltumā ar aci pēc nožūšanas. Ja jāpūš griestu, mēs vienmēr izvēlamies S krāsu. Var pūst jebkuru krāsu, es uzsveru, jebkuru krāsu, bet 2S ir visaugstākā pārbaudītā kvalitāte manā pieredzē, kuru var nopūst perfekti. Ar citām akrila krāsām, kurām nav šīs te piedevas, ir jābūt ļoti uzmanīgam, jābūt baigam profiņam, lai nopūst labi un nevar labot. Nekādā gadījumā nevar labot, jo vairāk es pūšu ar parasto krāsu bez šī piedevām, jo vairāk man rodās defekti. Tas ir šitas, ko es rādīju. Kārta klājās uz kārtu, ja noraustās, teiksim, pūšanas šita trajektorija, šī akrila krāsa visu nokopē. Tāpēc es vairs neekonomēju savos projektos šī gadījumā uz krāsu. Ja man vajag perfekti nopūst griestu, es izvēlos tikai vienu produktu, 2S, cita produkta nav, ja tie ir griesti. Varēsiet pārliecināties, kvalitāte būs tiešām labi. Tātad, virsmas sagatavošanas kvalitāte un gruntējums. Ļoti svarīga lieta. Tie, kas jau pūš, vai grib nodarboties ar šo te griestu pūšanu, mans ieteikums, ticiet man, jūs nekļūdīsties. Nekad griestus negruntēt ar pigmentētām gruntīm. Tikai ar dziļu grunti. Ar fūgeļu grunti, vai atbilstoši, ja šo jums nav pieejami fūgeļu grunts, ar cita ražotāja kvalitatīvu dziļu gruntu. Mūsu piedāvājumā ir, protams, arī cits kvalitatīvs cita ražotāja grunts. Grunti nekad nepūst un neatstāt. Vienmēr uzpūšam un pārulējam ar rūdību. Pirms pūšanas. Kāpēc tas ir tik būtiski? Vēlreiz paskaidrošu. Tajā brīdī, kad mēs pūšam šo te grunti, mēs, kā jūs redzējat, dodam diezgan lielu apjomu ar mitru šķidrumu uz virsmas. Un pūšot, lai noklātu vienmērīgu laukumu, mums ir jāiet šādi, pārkrāvot vismaz 30% tās virsmas, ko mēs esam nopūši. Tas princips strādā arī pie krāsošanas. Ja mums ir griestu laukums un ir šī trajektorija, ko mēs nopūšam, tātad mēs nopūšam pirmo kārtu, nākamo kārtu mēs vismaz 30% pārlaižam pāri. Obligāti. Tas ir likums. Tas strādā un visi kārtībā. 30-40%. Puse varbūt būt pa daudz,
Tad, kad jūs pūšat, jūs jau diezgan švaki redzat, ja jums nav šāds instruments kā mums, es negribu teikt, cik viņš maksā, ja jums ir vienkārši pistoli, jūs neredzat vispār neko. Ar šādu instrumentu jūs varat ieregulēt leņķi, galvu, precīzā trajektorijā, un jūs redzat, ko jūs darat. Viss notiek jums priekšā. Šādi pūšot, jūs neredzat neko. Tā ir problēma. Jāizvēlas pareizs instruments. Tieši tas pats notiek ar grūti. Mēs klājam kārtus kārtas. Šeit grūns daudzums ir viens. Te ir divreiz vai trīsreiz lielāks. Viens, divreiz vai trīsreiz lielāks. Rūlis ir vajadzīgs, lai izlīdzinātu to bezkrāsējumu grūti. Obligāti. Ar rūli jāpārlīd. Strādāt, tad pūšat priesu. Viss būs kārtība. Tā. Nākamais punkts. Izlauties pareizs krāsoņu virzienu metode. Ļoti būtiski lieti. Ja mums ir telpa 100 kvadrātmetri, jūs redzējāt, ja ir atbrīvots laukums, ar pūšanu var diezgan ātri un efektīvi to izdarīt. Pirmais, ko mēs darām, ja mums ir karnīs vai kaut kāds specifisks pūšs, mēs apējam ātri perimetru. Mēs nododam perimetru, uzveidot nedaudz uz siena, nokūšam perimetru, tad izvēlamies virzienu, ja šeit ir liels loks un telpa ir gara, jebkurā gadījumā visa krāsošana notiek vienā virzienā no logu. Nepretēji. Loģiski. Mēs arī nerulējam laužot stāvus, ja? Mēs rulējam šādi. Ja ir divi logi, protams, mēs izvēlamies ļaunāko, tur, kur ir īsākais attālis. Arī rulēšanā ir tā, ja? Mēs rulējam tur, kur ir īsākais attālis, tad mēs nenogurtam un paspētu norulēt. Krāsošanā ir tieši tas pats vienā virzienā. Es Skandināvijā es redzēju, es diezgan daudz piemērus kā pūšu. Viņi izmanto tikai pūšu. Skandināvi tik slinki, ka viņiem ir slinkums mērcēt vannā, rūle. Viņi vienkārši iet pūšu sienu, viņiem ir populāri koka griesti, griesti vēl nav uzmontēti. Viņi iet pūšu sienu un uzreiz otrs iet rūlē. Kāpēc? Viņam nav jāpiegumās. Viņš nopūšu sienu un pārrūlē traktoru. Viss ir kārtībā. 200 kvadrātu debio resu, mēs bijām kaut kāds 180-200 kvadrātu metri jauno ģimeņu māja uz apdari, viņiem tiek iedotas, ja es nešaubos, divas nedēļas uz apdari. Divas nedēļas. Divās nedēļās jābūt iekšā parketam, nošpaktorētam, nokrāsotam, jo pēc divām nedēļām pēc grafika nāk nedēļnieki, kas uzstāda nedēļas. Mājas būniecības cikls, vainos samalot kolēģis varbūt palabos, bet toreiz stents minēja 61 vai 45 viens. Ja? Jā, kaut kur tā, karpas mājas, jā. Lūk, tu modruši, labi apgaismojot palīgi. Jā, apgaismojums. Teikšu, kā ir, arī man ir cilvēki, kas paļaujās uz šo labo produktu, un viņi pārliecināti savā rezultātā, pārliecināti, jo viņi tik ļoti pieraduši pie tām krāsām, ka viņi zina, ka rezultāts būs perfekts, es nelielos. Bet es visu laiku saudzinu un stāstu veči, nepārvērtēju sevi un nenovērtēju nepareizu situāciju. Apgaismojumam vienmēr ir jābūt pareizēm. Pēc tam kolēģis uzņems trūnu, arī vienam no maniem klientiem krāsoja griezus. Tur ir parādīts, kā pareizi krāsot griezus. Ja krāsotājs iet vienā virzienā ar pūšamo aparātu, obligāti jābūt cilvēku no prožektoru pie grieztiem no muguras viņam jāiet līdz, kas ir mans ieteikums. Vienmēr krāsoju divatā. Paņemot normālu prožektoru, divreiz par 5000 vati, pie pašiem griestiem, priekšēji siet, krāso, aizmūrējis visu laiku līdzi un apgaismams. Viņam ir jāredz perfekti, ka visi griesti ir miti, vai viņš nav palaicis kaut kur kaut ko garām. Pārliecināties par telpas temperatūru. Pie jebkuras krāsošanas, tas ir likums numur viens, lai cik jums nebūtu labs produkts krāsošanā, pats galvenais nosacījums ir, lai telpā būtu nepārāk zema, bet tomēr pietiekoši zema temperatūra. Šī telpā, lai nokrāsotu labas sienas, manā skatījumā ir pa silti. Ja man būtu iespēja atvērt logus un tieši man izveidināt, es izdarītu, ko es saslēgtu apkur, noslēgtu radiatorus, ja tāda iespēja ir. Atvērtu logus, uztaisīt īsi caurvēju pirms tam, lai telpa atdziest, aizvaru logus, un tikai tad es sāku krāsot. Tieši tas pats ir ar krāsošanu, ar pulverizatoru. Pulverizatoru tas nav tik nozīmīgi, bet rezultāts būs vienmēr daudz labāks,
ja tā temperatūra būs no 10 līdz 15 grādiem, vasarā, protams, ir problēmas, tad mēs izveidām vai krāsojam agri no rīta vai vēlu vakarā. Ja? Ieteicamā mana temperatūra 10, maksimums 15, ne 20, ne 25. Ja? Ja nav varianti, izējam no tās situācijas, kāda bija, un krāsojam, kā ir. Nākamais. Tā, par to, kā sagatavot krāsu, tie, kas gribēs kādreiz pamēģināt, vai paši pūš, vai jau, kas zina, es pieļautu šeit daudz zin, krāsas konsistencē nav viena formula. Katrai krāsai ir sava konsistence, kā viņai vajadzētu atjaukt, kā viņu vajadzētu atjaukt. Tāpēc vienmēr ir jāveic testi priepiet sagatavošanu. Tātad, jāatcerās vienu lietu, ja telpā vai gada laikā temperatūra ir zemāka, tas nozīmē mīnus, un iekšā ir plus 5, iespējams arī tad var pūst, ja? Krāsu ir jāatjauc vismaz divreiz vairāk. Tātad mana ieteicamā proporcija pie zemām un augstām temperatūrām uz 2S, uz 10 litriem minimums litrs ūdens pie temperatūras plus 5, plus 10. Vasarā, kad ir silts un temperatūra, teiksim, talpā, mums ir gadījies, ka mēs krāsojam arī 30 grādos, vienkārši kāds, bet jākrāso, krāsēm mēs pievienojam 200 gramu ūdens tikai. Tā ir tā atšķirība, jo viskozitāte krāsē karstumā ir cita, un viņa savādāk klājās. Augstumā viņa paliek biezāk un tumīgāk. Ja mēs pūšam krāsas, jebkuras krāsas, jebkuru produktu vienmēr ir jāšķēt, tikai jānoķer tā konsistence. Jāskatās, kāds ir produkts, kāda ir viskozitāte, un jāveic testa priepienas. Jūs redzējāt, viņš sāk augstaisīt testa priepienas. Pareizais rādītājs, kad ir laba sprausla, es uzzīmēšu, kad ir laba sprausla un krāsa ir normāli atšķēdīta, kad malas, kad tu krāso neraustās, malā pie to attālu nolaižot sprauslu, jābūt taisnā. Viss ir ok. Ja tev ir izpūdusi šāda līnija, kaut kur vairāk, kaut kur mazāk, tātad vai ir krāsa pa biezu, vai ir spiediens pa mazu, tas ir jāskatās, aparāts ir jāregulē. Šis aparāts ir diezgan padzīvojis, man žēl bija vēstušajiem jaunu aparātu, ir arī stipri profesionālāk aprāt, šis ir visvienkāršākais, bet pārsteidzoši, viņš ir cietis nevienu vienu reizi, bet viņš iet un iet. Mēs zinām, ka viņu jāuzslēdz uz maksimumu un krāsa jāatšķēt. Mēs viņu vairs neregulējam. Visu laiku maksimālā jauda. Viņš ir pārpumpējis nenormālākās tonas, šis aparāts. Viņš joprojām iet. Uz viņu pat ir stalaža nokritusi. Šāds tāds detaļas mainīts. Bet viņš iet. Tātad jāatcerās, vienmēr testa priepiens, ja? Tātad jābūt līdzenai līnijai. Ja līnija vienā vietā raustās un vienā viņa līdzena jāmaina sprausla, mainīja sprauslā. Viena sprausla, ja mēs gribam kvalitatīvu krāsojumu, ir spējīga apmēram izturēt ūdens bāzes krāsas apmēram no 500 līdz 800 litriem, nevairāk. Viena sprausla maksā 50 eiro par nodokli. Ir apšaubīgs jēdziens, kad ja tev ir aparāti, krāsošanas mašīnas, kad tas krāsojums ir lētāks, neviens nereikina izmaksas. Ir remonti, sprauslas, filtri, UTT, UTT. Jā, tev ir ļoti liels ātrums un laba kvalitāte, bet tev viņas laika jāuztur. Nu, pēdējais nodrošinies tev starta laukumu. Ja? Tātad jūs redzējāt, starta laukums nozīmē ko? Ļoti būtiski. Neeksperimentēt uz mūsu viestiem, bet eksperimentēt kaut kur citur. Mēs paņemam ritiņšu okstu, patestējam, nopūšam. Ja mēs iesākam griestu krāsošanu, mēs nolīmējam plēves gabalu, lai uzliekam ritiņšu un sākam no ritiņša. Jūs redzējāt, ko izdarīja rūds, viņš netestēja uz virsmas, viņš testēja uz okstas un visu laiku savu darbības iesāka blakus okstē un nobeidza otrā okstē. Ja? Tas ir būtiski. Tātad no sienas šuka. Aizējam un pūšam. Gribam apstāties, nolaižam sānu un atlaižam pistoli, nekādā gadījumā neuzgriezties. Ja kādam no klientiem būs nepieciešamība pastrādāt ar mūsu krāsu, viņš gribēs papūst, un ja būs aparāts, es esmu mieru aizbraukt uz objektu un vienreiz parādīju, ja nosacīju, ka tā būs mūsu krāsa. Tālāk.
Ok, tā. Tā bija. Rūles it kā bija pareizi. Rūles. Ieliekam rūles. Ir interesi apskatīties, kā krāso profesionāli. Ieliekam īsto versiju. Tā, mēs atpaliekam reālam no grafikas. Tā, kamēr jūs skatāties rūles, atnesīšu pāris noderīgas instrumentus. Ah, ok. Tur skaņas nebija.